Labrīt, labrīt, labdien, labdien! Padodiet man ziņu ar galvu vai rokām, ja jūs mani dzirdat. Lieliski, lieliski, lieliski. Mēs esam pilnā darba gatavībā. Skatos, ka jūs arī lielākai daļai kameras ir ieslēgtas. Tas ir brīnišķīgi. Redzu daudzas pazīstamas sejas. Tas arī ir brīnišķīgi. Super. Tātad pirms mēs oficiāli atklājam šo konferenci, aicināšu visus cilvēkus, kuriem šobrīd nav ieslēgta kamera, to izdarīt, vismaz uz pirmajām 15 minūtēm. Pēc tam droši to varēs slēgt ārā un veikt vingrinājumus un jogas vai citas nodarbes, kas jums būs nepieciešams, bet pašam sākumam mēs labprāt gribētu redzēt, kas ir mūsu pulkā pievienojušies. Jā, es esmu pirmo reizi tādā Zoom konferencē, kurā ir jāšķirsta ekrāni, kad ir tik daudz cilvēku, 110 šobrīd mēs esam sapulcējuši, tas ir apbrīnojami. Labi, ir 11 un 1 minūte, un es domāju, ka ir pienācis laiks oficiāli sākt šo te online tiešsaistes inovāciju konferenci, jaunatnes darbs 2030. Mans vārds ir Valters, es būšu šīs konferences konferencijē vai moderators vai cilvēks, kurš virzīs procesu. Bet citi cilvēki, kas ir svarīgāki par mani, nāks pēc manis un mans darbs ir tikai virzīt šo te procesu. Tā kā šodien jums gan jums uzstāsies un sniegs informāciju, gan arī vadīs darbnīcas cilvēki, kas ir eksperti savā jomā, un cerams, ka pēc šīs konferences 2003. Jūs aiziesiet ar jaunām idejām, praktiskām un iedvesmas idejām savam turpmākajam darbam. Tātad jūs esat pievienojušies tiešsaistē inovāciju konferencē Jaunatnes darbs 2030, ko organizē Rīgas jauniešu centrs Kaņieris, un šis jau ir 9. Gads pēc kārtas, kad šāda te konference tiek rīkota. Un šī ir ļoti īpaša konference divu iemeslu dēļ. Pirmais iemesls ir tāpēc, ka šī ir ļoti neierasta vide, lai gan es atrodos Kaņieru mājīgajās telpās, omulīgajā telpā. Tie, kas ir bijuši Kaņierī, zina, kas tas ir un kā te izstāst pārējiem un ievērtēt mums skaisto fonu. Bet pārējais, jā, un šeit ir arī Roberta un Dace un Kristiāna un Evija, katrs savā telpā, lai viss būtu droši. Bet no pārējiem mēs esam sapulcējušies šeit kā bitītes, jā, zoom vidē, un tas ir gan izaicinājums, gan pārbaudījums, gan nu, tāds satraukums par to, ka kā būt konferencē online vidē. Es pieļauju, ka daudz no jums jau ir ļoti pazīstami ar Zoom vidi, vispār vai citām platformām, dažiem varbūt šī ir pirmā reize, bet es ceru, ka tas, ka šis pasākums notiek tiešsaistē un jūs katrs atrodaties savā vai no darba vai mājas vidē, nemainīs to, cik vērtīgi tā būs jums un jūsu darba vietai. Šīs te konferences laikā mēs kopīgi mēģināsim rast atbildes vai vismaz sākt atbildēt uz jautājumiem par to, kas notiks tālāk. Ja, tātad šis gads iesācies vētraini ar dažādām pārmaiņām, un tās noteikti nemainīsies, bet tad šīs konferences mērķi uzdevumi ir pārunāt un saprast, kāds būs jaunietis pēc 10 gadiem. Mēģināsim paceļot ar laika mašīnu uz 2030. Gadu. Un padomāt, kāds būs jaunietis tad, kādas būs viņa vajadzības un vēlmes, kādu atbalstu varēs sniegt jaunatnes darbinieki, pašvaldības, Eiropas Savienības, dažādas programmas un institūcijas. Tāpat arī parunāsim par to, kādas ir jaunatnes darbinieku vajadzības un vēlmes un nepieciešamies atbalsts, lai darbu varētu veikt labāk. Kā arī par to, kādas sadarbības formas, kas jau pastāv starp iestādēm, starp darbiniekiem, starp institūcijām, kādas vajadzētu turpināt un kādas varētu attīstīt vēl no jauna. Tātad šis te ir 4 stundu mērķis un uzdevumi, uz kuriem mēģināt rast atbildes.
Jā, runāju daudz, jo esmu patīkami satraukts par to, ka man ir šī loma moderēt konferenci, bet komandā, kas šo konferenci organizē, vēl ir cits cilvēks, mums arī tehniskais cilvēks, kurus sauksim par Jāni, jo tāds ir viņa vārds. Un tad, protams, ir Roberta un Dace un Kristiāna, kas arī no savas puses dos ieguldījumu arī vārdiski konferences turpinājumā. Nu, lūk, pirms mēs sākam ar oficiālām runām un lekcijām, es vēlos veikt nelielu socioloģisku aptauju, bet pirms tam, kā katrā pasākumā, katrā konferencē, katrā reizē, kad ir, kur cilvēki tiekās, ir viena svarīga lieta, kas ir jāizdara, un tā ir sasveicināšanās. Ņemot vērā, ka paspiest roku vai apskauties, nu jau ir sociāli bīstama darbība, tad aicināšu sasveicināties savā starpā, kā nu, mēs esam. Ja, tātad ceru, ka visiem ir ieslēgts Gallery View, kad jūs redzat ekrānā vairākus kvadrātiņus ar dažādiem cilvēkiem, kas ir pieslēgušies šai konferencē. Tāpēc aicināšu jūs sasveicināties. Un kā to izdarīt? Vienkārši pagriežamies pa labi un vai pa kreisi, un pamājam roku un sakam čau, ja cilvēkam, kurš ir mūsu kastītē, pa labi vai pa kreisi. Tad mēs pagriežam uz otru pusi un sakam čau, ar abām rokām arī drīkst pamāt. Kas ir interesanti, ja parasti jums sēž pa labi un pa kreisi cilvēki, tad šoreiz jums arī cilvēki augšā un apakšā. Tātad pagriežamies uz augšu un arī parādam čau, ja mūsu augšējiem kaimiņiem un kaimiņiem, kas ir lejā, halo, pirmā stāv kaimiņi, hello, čau. Nu, lieliski. Tagad es gribētu, lai jūs man ar savām rokām parādot savu mīļāko žestu, kāds ir, vai tie ir īkšķi uz augšu, vai tur šitā, vai šitā. Ja jūs apdildat aptiprinošu uz jautājumu, ko es jums uzdošu, tad jūs parādot šo zīmi. Ja? Un pirmais jautājums ir, vai šī ir jūsu pirmā saskarsme ar Zoom platformu? Parādiet ar īkšķiem, redzu maz rokas, tas dažas tomēr ir. Labi, tātad mēs esam pieredzējuši Zoom platformā. Kurš vai jūs jau esat pārstājuši skaitīt, kura pēc kārtas ir jūsu šī te Zoom vai online pieredze mācību tieši procesā? Parādam, ja, ja jūs jau esat pārstājuši skaitīt. Redzu, jā, es jau arī vairs nezinu, kurš pēc kārtas ir šis online tiešsaistes tāds tīklošanās izaugsmes pasākums. Tālāk, pats parādiet savu mīļāko zīmi, ja jūs esat pieslēgušies no mājām, ja jūs atrodaties šobrīd mājās. Labi, ir cilvēki, kurš ir no mājām, ļoti labi savās ērtākajās drēbēs, ērtākajās mēbelēs. Kurš ir pieslēdzies no savas darba vietas, kurš atrodas ofisā vai jauniešu centrā vai kādā institūcijā, redzu daudzas, jā, daudzas, kas ir arī darbā. Vai ir kāds, kurš ir pieslēdzies no citas vietas, kas nav ne darbs, ne mājas? Varbūt no meža kāds no telefona. Ir kāds, kas nav, ir vai darbs vai mājas. Ļoti labi. Ok. Un tad pēdējais sociālais eksperiments un aptauja par to, cik kāds mums ir reģionu pārstāvniecība. Paceliet savu rokas un zīmes, ja jūs esat no Kurzemes. Kurzemnieki, for the win, jā, ir vairāki kurzemnieki. Zemgalē, parādiet, ka jūs esat klāt. Jā, zemgalnieki. Ok, vidzemnieki. Rādam rokas, ir mums arī vidzeme pārstāvēta. Un Latgalē. Kur mums ir Latgalē, ir arī no Latgales mums pieslēgušies. Un rīdzinieki, kas ir it kā vidzeme, it kā nav, ir arī rīdzinieki ļoti labi. Ok, superīgi. Tad pirms es došu vārdu oficiālajiem licencētajiem konferences atklājējiem, kurš pagaidām paliek noslēpumā, ir jāpasaka otrs faktors, kāpēc šī konference ir īpaša. Tas ir tāpēc, ka tieši šodien ir arī Rīgas jauniešu centra kaņieres dzimšanas diena, 9. dzimšanas diena. Un tā kā mēs nevaram būt klātienē un apskaut un iedot ziedus un dziedāt dziesmas un kaut ko tāds, es vēlos aicināt jūs visus pievienoties man virtuālā sveicienā kaņieri. Un tam es iemācīšu jums
divu veidu aplausus. Tie, kas ir varbūt jau bijuši ar mani vienos kontekstos, zina, ka man patīk dažādi veidi aplausus. Šoreiz iemācīšu divus. Tātad pirmais, zini, parasti aplausus, nu ir parasti. Bet ir salūta aplausus. Respektīvi, ja jums nav pietiekami daudz līdzekļu kādos svētkos salūtam, tad jūs varat veikt savu pašu salūtu, un tas izstās šādi. Ja, tātad šie ir salūta aplausus. Otrs svarīgi aplausi ir varavīksnes aplausi. Varavīksnes aplausi ir pavisam vienkārši. Tie sākas no vienas puses, no kreisās vai labās. Tas ir kā jums labiem pašiem patīk. Un izstās šādi. Jā, tātad salūta aplausi un varavīksnes aplausi. Un trešais, ko mēs gribējuši jūs aicināt man pievienoties, ir sūtīt gaisa skūpstus. Jā, ļoti droši, drošākie skūpsti, kas pašlaik pastāv. Tātad ma. Tātad, ko es vēlos ar jums kopā izdarīt? Nodot sveicienu kaņierim, 5 salūta aplausus pēc kārtas, 4 varavīksnes aplausus un 3 gaisa skūpsus. Un ar šo, mēs, kad būs nodojuši, tad mēs varētu būsim gatavi oficiāli sākt konferenci. Tātad, pēc mana signāla kopā ar mani sagatavojot rokas, sāksim ar 5 salūta aplausiem, pēc tam varavīksnes un pēc tam gaisa skūpsus. Tātad, gribu redzēt jūsu rokas. Un 3, 2, 1, salūtā. 1. Varavīksnē. 1, 2, 3, 4. Un gaisa skūpstī. Mua, mua, mua. Daudz laimes dzimšanas dienā, kaģierī. Ok, brīnišķīgi. Paldies jums par iesaisti. Ja jūs gribat redzēt, kā tas izskatās ierakstā, to jūs varēsiet redzēt, jo pirmā konferences daļa, kas nebūs meistarklases, būs vairāk lekciju formātā, tā tiks arī ierakstīt, un to pēc tam varēsiet apskatīties, kā jūs paši izskatījāties kopā sniedzot šo sveicienu. Bet nu labi, ķersimies pie lietas, un lai šī konference noritētu veiksmīgi, ir, protams, nepieciešams šis te licencētais atklāšanas runas teicējs, kurš šoreiz būs Rīgas domes izglītības, kultūras un sporta departamenta jaunatnes nodaļas vadītājs Dmitrijs Zverevs. Ar aplausiem sagaidam Dmitriju. Dmitrij, droši drīksti slēgties klāt, tu esi jau atmūties mikrofonu. Brīnišķīgi, aiziet vārds Dmitrijām! Paldies, paldies, Valter! Labdien visiem! Prieks, ka mēs esam tik kuplā skaitā patiesībā. Negaidījām tiešām ļoti, ļoti skaista dāvana kaņierim un mums, visiem šīs konferences organizētājiem. Paldies par to. Un jāsaka, ka neskatoties uz ārējiem izaicinājumiem, šis laiks ir pierādījis, ka ir tradīcijas, kas spēj turpināt pastāvēt un turpināt dzīvot, un šī kaņiera ikgadēja pavasara konference ir tieši viena no šādām tradīcijām, kad mēs reizi gadā kopā sanākam no dažādām Latvijas pusēm, lai kopā domātu par dažādām darba ar jaunatni izpausmēm un aspektiem un meklēt veidus, kā uzlabot kvalitāti gan savam darbam, gan jomai kopumā. Un, kā jau Valters minēja, šī ir 9. Reize, kad kaņierī notiek konference, šoreiz attālināti, bet iespējams tā ir visambiciozākā no visām. Viens no iemesliem, tāpēc, ka nu jau ir pagājuši 10 gadi, vairāk kā 10 gadi, kopš ir pieņemti nozarei būtiskākie dokumenti, piemēram, jaunatnes likums vai profesiju standarti. Un otrs iemesls, tāpēc, ka ar nākamo gadu sākas jaunais plānošanas periods nacionālajā līmenī jaunatnes jomā, un līdz ar to šobrīd iespējams ir īstais brīdis, lai ieskatītos nākotnē un lai izdomātu, kādu tad mēs vēlamies redzēt šo nākotni. Tāpēc arī jaunatnes darbs 2030. Un tieši tāpēc es vēlu mums visiem šodien būt drosmīgiem, ceļot gaisā esošos izaicinājumus, daloties ar saviem veiksmes stāstiem un nebaidoties no jaunām sadarbībām, un lai katram ir vismaz viena atziņa, ko paņemt sev līdzi darbdienas beigās. Lai spilgta, atmiņām bagāta un noderīga šī diena. Brīnišķīgi, jā, tieši tā varam aplaudēt gan šādi, gan varat izmantot Zoom reakcijas, kas ir šis virtuālā aplauza zīmīte, un droši
aicinu jūs pēc iespējas interaktīvākiem būt arī šajai pirmajā sadaļā, kas būs vairāk, varbūt būs jāklausās nekā jāpiedalās, taču arī šī tiešsaistes vide dod šo brīnišķīgo iespēju gan čatā, gan ar šādiem simboliņiem parādīt, ka jūs esat šeit, ka jūs klausaties un ka jūs esat klātesoši. Nu, lūk, varam droši turpināt ar Dmitriju svētību, esam atklājuši šo te konferenci, un pirms pieteikšu pirmo runātāju, tīri tehniski varbūt kā šis process norisināsies. Tātad pirmajā daļā līdz apmēram 1:10, 1:20 uzstāsies četri runātāji, katrs savā jomā pieredzējis eksperts, kas dos savu skatījumu uz kādu no jautājumiem, kurus minēju pašā sākumā, un jūs klausoties šo te uzrunu vai nezinu, savu lekciju vai viedokli, ar ko uzstājas runātājs, jūs varat arī uzdot jautājumus. Ir divi veidi, kā jūs varat uzdot jautājumus. Viens ir izmantot čatu, kurā pierakstot pašā sākumā, varbūt ar lieliem burtiem, lai ir skaidrs, uzrakstiet jautājumus un uzdodiet savu jautājumu runātājiem. Pēc tam, kad runātājs būs beidzis savu uzstāšanos, viena no šiem te čata jautājumiem mēs nolasīšu un uzdošu skaļi, runātājs ir atbildēs. Pārējos jautājumus mēs apkoposim un lūksim šo te jomas ekspertu nokomentēt un pēc tam padalīties ar to vai Facebook grupā vai konferences apkopojumā materiālos, ko izsūtīs jums e-pastos vai citā formātā atbildes šiem jautājumiem būs pieejams. Otrs veids, kā jūs varat uzdot jautājumu, ja jums nepatīk čats, jums nepatīk rakstīt, jūs gribat ērti atlaisties un klausīties, tad jums būs iespēja uzdot jautājumu arī vārdiski, kad jūs, jūs to vēlēsieties izdarīt, tad pēc pirmā jautājuma atbildes jums būs iespēja virtuāli pacelt roku, ja, ko jūs varat izdarīt, ja jūs uzspiežat uz izvēles apakšējā daļā participants, jums vajadzētu būt iespējai raise hand, kurā jūs varat pacelt zilu rociņu, un tajā brīdī, kad jūs to būsiet izdarījuši, tad jums tiks dots vārds, dota skaņa mikrofonam, un jūs varēsiet skaļi uzdot savu jautājumu, un runātājs arī uz to atbildēs. Šeit gan strādā princips, kurš pirmais paceļ, tas pirmais arī saka. Ja, tātad, ja jūs vēlaties uzdot jautājumu, esiet žigli. Labi, tad es vairāk nemaz arī daudz nerunāšu, man ir liels gods un prieks pieteikt pirmo runātāju, kurš ir, domāju, ka lielai daļai no jums jau redzēts vai pazīstams, vismaz virtuāli viņa uzstāšanās dažādu lekciju ierakstos, jo tas ir Artūrs Miksons, kurš ir Rīgas Stradiņa universitātes docētājs un psihosomatikas klīnikas ārsts un psihoterapeits. Artūrs daudz strādā ar jauniešiem, viņš bieži uzstājās, uz droši vien varbūt esat viņu redzējuši gan festivāla lampu ietvaros, vai varbūt esat redzējuši viņu 2018. Gada TED uzrunu. Nu, viņš dos savu skatījumu uz to, kāds būs vai kāds varētu būt jaunietis 2030. Gadā. Nezinu, varbūt, ka viņš ir tiešām viens no atklājējiem, kas atklājas laika ceļošanas mašīnu, viņš jau tur ir bijis, viņš tur ir atgriezies un mums tagad pastāstīs, kā tur izskatās, bet varbūt, ka tas būs kaut kas pavisam cits, tas būs arī man pārsteigums, kāds būs viņa vēstījums. Tāpēc, Artūr, es ceru, ka tu esi klāt, vismaz dalībnieku sarakstā presi, un kamēr Artūrs runā, ja jūs vēlaties, jūs droši vien varat uzslēgt šo te speaker view, lai ir Artūrs ir jūsu ekrānos pilnā izmērā savu kameru, jūs vēlaties arī varat atslēgt, varat piecelties pastaigāt, lai nav visu laiku tiešām arī jāsēž. Un kad Artūrs būs beidzis runāt, tad būs šī jautājuma atbilžu sadaļa. Artūr? Jā. Paldies liels Valteram par siltajiem ievadvārdiem. Priekš šodien būt šeit Kaņē rīkotajā konferencē. Jāatzīst,
ļoti suprīgs piegājiens sākumā bija par aplausiem un par tā sveicināšanos ar visiem. Es nezinu, vai man vienīgajam likās dīvaini, ka tajā visā lielajā logā, ka bija jāsveicinās uz leju. Tad bija tāda divdomīga situācija, ko mēs uz leju tur sveicinām, ikā apakšējo logu vai vienlaicīgi kādu, kurš zem galvies mēs slēpjās tur, vai maidzīnieku kādu. Bet katrā ziņā suprīgs veids, kā atdzīvināt publiku, arī kaut kādā ziņā Zoomā. Tā kā liels paldies Valteram par to. Bet ķeroties pie jauniešiem, kādi viņi varētu būt pēc 10 gadiem, diemžēl laika mašīnas man nav, es aizceļos laikā neesmu, lai super paskatītos un dot jums ziņu, kā tas īsti ir, bet praksē tas, ko es esmu novērojis, tas ir tas, ko es šodien vairāk dalīšos, lai gan jāatdzīst jauniešiem šogad es strādāju mazliet mazāk, nekā tas bija pirms gadiem 3-4, bet noteikti es šo darbu joprojām turpinu, gan ar pašiem jauniešiem strādāt, gan ar viņu vecākiem. Un viena lieta, kas noteikti pēc 10 gadiem, 20-30 nemainīsies, būs tas, manuprāt, kas nemainīsies, tas ir pierādījies arī dažos pētījumos, ko es lasīju, kuri pētīti pēdējie 50-60 gadi, kā ir mainījušies cilvēki, kuriem ir 15 gadi, kuriem 25 gadi, 30-40 un tā tālāk. Protams, mainās viņu kaut kāds skatījums uz dzīvi, iespējas, ko viņi var mācīties, cik daudz viņi var ceļot, kādas attiecības var veidot, bet viena lieta nemainīsies, viņa nav mainījusies gadsimtiem, un tā ir tā lieta, kad ir tīpaši pusaudzis. Mēs runājam par jaunieti vecumā no 14, 13 sākot uz augšas kādiem 18 gadiem, viņš vienmēr emocionāli mēģinās iznīcināt savus vecākus. Tas ir neizbēgami, tas notiks vienmēr, tas viņam pēc būtības arī ir jāizdara, tāpēc, ka tas ir vienīgais veids, kā viņš spēj šī gadījumā no vecākiem distancēties. Distancēšanos no vecākiem notiek arī daudz agrākā vecuma posmā, un tur ļoti liela nozīme, ko es lekcijās cenšos uzsvērt, ir vecāku dinamikai šī gadījumā. Protams, varbūt situācijas, kur ir viens vecāks, diemžēl tikai, otra vecāka nav, vai tas ir tētis vai māma, vienalga biežāk. Tā ir māma, kas ir viena pati palikusi ar bērniem, tad tur vēl būtiskāk tajās situācijās ir, vai bērns jau agrīn, tā ka viņam ir kaut kādi 3-4 gadiņi jau, vai viņš no mammas pamazītiņām sāk atdalīties jau. Līdz tam viņš ir saudzis kopā, parasti ar mammu, un tad teicis ir tas, kurš pamazītiņām to bērnu ved projām. Nu tad mēs kaut kur dosimies pasaulē, kaut ko darīsim. Jo tālāk viņš attīstās, jo vairāk viņam nav vajadzīgs tas cilvēks, kurš viņu ved šajā pasaulē, bet viņam būtu nepieciešamība atdalīties pašam. Tagad viņam pienāk pusauģi gadi, tad šādā veidā viņš arī atdalās, jo viņu šobrīd vairs tētis, mamma pie rokas neņems neko nevedīs, viņam pašam ir jāatdalās. Ja tu joprojām tam vecākam esi ļoti pieķēries un atkarīgs no viņa viedokļa, finansēm, pajumtas un tā tālāk, grūti atdalīties no viņa. Tāpēc vajag šī gadījumā, tā kā viņš tomēr no tām pašām finansēm mājā ir atkarīgs, ir jānošķeļās no kaut kā cita. Tāpēc tīri dabiski, ka šajā vecumā pusaudzis pilnībā iznīcina visas idejas, kas ir vecākiem. Pilnībā es nepiekrītu nekam tam, ko tu dari, tavs darbs ir galīgi garām, viņš sūkā, viņš ir debils, viņš neko nepelna, tas viss nav vajadzīgs, ko tu dari, jo tādā veidā viņi spēj atdalīties no viņiem. Un šī negadījumā īpaši svarīgi arī jau agrākā vecumā ir vecākiem saprast, ka tas nav par viņiem. Visbiežāk. Ja tie kaut kādā ziņā norakta viņu profesija, skatījums, hobiju, tas nav par tavu hobiju, tas nav par tavu darbu. Tas ir bērna nepieciešamība, no tevis iet prom. Un grūtākais šī gadījumā ir viennozīmīgi tiem no jums, kas ar šīm ģimenēm strādā, ir parādīt tam vecākam, ka tam bērnam ir jāatdalās. Bet te nāk vēl viens tāds elements tajās visās attiecībās iekšā. Viņš ir atdalījies, viņš ir aizgājis kaut kur projām. Diemžēl vēl viena loma, kas vecākiem ir gana būtiska, ne tikai palaist to putnu no ligzdas ārā, bet sagaidīt arī viņu atpakaļ. Un sagaidot viņu atpakaļ, censties vismaz netaisīt drāmu par to, ko viņš ir izdarījis vai sastrādājis, un nesākt arī viņu vainot par to, ko viņš ir izdarījis vai sastrādājis. Jo pretējā gadījumā bērns jau tā jau kaut kur iekšēji padusmosies uz to vecāku iesprom, viņš bikīt jūtīsies vainīgs par to, ko viņš dara. Lai gan šī vainas izjūta ir galīgi nevajadzīga šī gadījumā, viņš mazliet viņa tā jūtīsies. Toties, ja vecāks šī gadījumā viņu paspilktinās, teiks, nu redz, es taču jau tev teicu, nevajadzēja iet, es taču tev teicu, ka to nevajadzēja darīt. Tas īsti bērnam šī gadījumā nepalīdz, un, diemžēl, ja situācija būs bijusi gana nopietna,
varbūt kaut kāda trauma būs gūta, nepatīkamas attiecības, citos gadījumos varbūt, nezinu, nepaklausīja vecākus un kaut kur parkāus soliņa uzsmēķē vai iedzēra kaut kādu aliņu, policija viņa savāca protokolu uzrakstīja. Un šī gadījumā teikt, nu redz, kāds kauns ģimenē, ko uzrakstīja protokolu. Nu, sorry, nekāda baigi lielie kauni tie nav. Nepatīkam, protams, bet šī gadījumā jūsu bērns nav ne narkomāns, ne kaut kādas sliktas lietas izdarījis, vienkārši kaut kādu pārāk košu izvēli dzīvē bija izdarījis. Un šādā veidā viņam distancējoties un nākot visu laiku atpakaļ, viņš mēģina šādā veidā saprast, kas tad īsti viņa identitāte ir. Viņš ir gan apjūtis šī gadījumā. Lai gan viņam ir svarīgi parādīt, ka viņš visu zina, viņam tas ir ļoti būtiski, jo vajag parādīt, ka es esmu autonoms, es esmu spējīgs, es pats visu māku, es pats visu protu. Tas ir tieši tāpat kā četrgadnieks, kur pasaka, viņš prot aizšņorēt kurpi. Protams, viņš it kā māk, bet tad, kad viņš nesan, viņam kaut kas nesanāk, viņš skrien un paklūp, viņš tāpat skrien apakaļ pie vecākiem. Tas vienkārši tā notiek. Līdz ar to šis elements, manuprāt, pēc 10 gadiem nemainīsies. Jaunieši tāpat no vecākiem ies projām, viņi tāpat distancēsies, viņi tāpat kaut kādā ziņā mēģinās no viņiem atdalīties. Problēma, kur varētu būt, tas, ko es novēroju šobrīd arvien vairāk, ka cilvēki šobrīd vis kaut kādos YouTube video, Facebook video un kaut kur ļoti idealizē kaut kādā ziņā to laiku, kaut kādā, kurā viņi bija auguši, teiksim, pirms gadiem 20, 30, 40, salīdzinot ar tagadējiem jauniešiem, kad mēs tur apmēram skrējām laukā un mēs ēdām pīrādziņus un mēs vienkārši dzenājām suni pa lauku, mums nevajadzēja tos ekrānus un mēs nesēdējām visu pie datoru. Tas tā ļoti jauki idealizēta bilde ir, jo projām sen apakaļ lekcijās stāstīja piemēra, ka mana ome besījās agrāk par to, kad apmēram es sēdēju pie datoru un mēs ar brālēm vai māsītes sēdējām un teicu, manā laikā mēs sēdējām ap skaliņu vakarā un pasakas lasījām un nesēdējām pie televizoru. Un tad mans kontrarguments omē bija, om, klausies, ja tev pirms 70 gadiem būtu bijis LG platekrām televizors, diez vai tu sēdētu pie skaliņa un visu laiku kaut kādā ziņā lasītu pasakas viens otram. Jums, diemžēl, šīs opcijas nebija. Tāpēc skaidrs, ka jums bija jākļūst kreatīvākiem, radošākiem, lai izmantotu to laiku, kas jums tajā brīdī ir. Šobrīd jauniešiem tik radošiem nav jābūt obligāti. Viņiem daudz kas tiek nodrošināts. Un tur ir tā otra lieta, ko es gribu šobrīd stāstīt. Daudzi vecāki it kā no vienas puses idealizē vai atskatās, cik viņi savā laikā bija brīvi, bet tur ir tā problēma, ka viņi īsti nav tikuši galā ar to, ko viņi iespējams tajā brīdī bija piedzīvojuši. Un tas, ko ļoti bieži viņi dara, viņi liedz bērniem šīs pieredzes pieredzēt, kam viņi bija gājuši cauri. Es nerunāju šobrīd, ka jāļauj bērniem, nezinu, pilnībā pakļaut sev kaut kādām briesmām ir, bet viņi baidoties, ka tas bērns saskarsies ar kaut kādām bailēm, ar kaunu, ar vilšanos, ar kaut kādu zaudējumu, viņš mēģina to preventēt ļoti. Un to es ļoti bieži šobrīd vecākiem redzu, kad viņi izdara visas izvēles jauniešu vietā. Un tam ir divas sekas. Numur viens, tīri bioloģiski bērnam tiek inhibēta spēja pieņemt pašam lēmumus, būt aktīvākam, varošākam, uzņēmīgākam, draiva pilnākam, un tad, diemžēl, to, ko es vienmēr savās lekcijās saku, ko daļa vecāku īsti negrib atzīt, ka ļoti liela daļa vecāku gribētu ļoti ērtu bērnu. Vēlams tādu, kurš nerunā pretī, īpaši neko neiebilst, ir paklausīgs, labi mācās un tā tālāk. Un tāpat laikā, lai viņš pēkšņi būtu super motivēts, draiva pilns, pēkšņi ekspresīvs, radošs un tā tālāk. Šīs divas lietas neiet kopā. Tas nav iespējams. Tev nevar būt paklausīgs un pilnībā pakļāvīgs bērns un tāpat laikā radošs un ekspresīvs. Tas ir divas sevis izslēdzošas lietas. Tas ir plusiņš un mīnusiņš. Līdz ar to šādi visu laiku bērnam pasakot, ko tieši tev darīt, kur tu iesi, ko tev mācīties, kādi draugi tev būs, ko tu darīsi, viņš neiemācās, ka man var būt sava izvēle kaut kāda. Un tad, diemžēl, tie bērni, ko es redzu šobrīd 15, 16 gados, 14 gados jau, vecāki atved, diemžēl, ar šo te pašu bažu. Viņš īsti neko negrib. Viņš grib tikai sēdēt pie tā datora. Viņš tikai sēž mājās un kaut ko lasa grāmatu. Viņš nevien neiet tikties, viņš neko neiet mācīties. Jā, jo tas ir bijis kultivēts, jau iepriekš pirms tam. Ja tā, ka viņam bija 5-6 gadi, viņam vai tāds kredīt apkārt, tas bija ļoti ērti, tad tagad, kad 13 gadi, tas vairs nav ērti. Tas būs viena bērna reakcijas veids uz šo. Viņš būs pieredzis, ka man visu pasaka, man visu nodrošina. Man nekas nav jāuzņemās. Otrs variants. Bērns nebūs tik pakļāvīgs. Viņš būs diezgan tāds, nu, rebelīgs, viņš pretosies, viņš būs tās dumpiniecisks.
Un tad vecāki būs neizpratnē, kāpēc bērns visu laiku oponē viņiem visur. Viņš mupro no mājām, lieto vielas, skolā nemācās un vēl kaut kur. Kāpēc? Tāpēc, ka tas ir vienīgais veids, kā viņš redz, kā viņš tai dominancē un autoritāram režīmam mājās par oponēt šīnīte gadījumā. Un šīs te divas lietas sakombinējot kopā, var redzēt, šobrīd attīstās arvien tālāk. Viena no lietām, ko es nesen biju dzirdējis, ka ir tāds termins, varbūt jūs būsiet dzirdējuši un būsiet jau gudrāk par mani, ka ir tāda lieta, kā, kā bija vides apstākļu, ne, bet tā kā environmental cause depression, kas nozīmē, ka nevis vides apstākļi kaut kādā ziņā radījuši depresiju, bet respektīvi jaunieši ir bijuši tik pārņemti ar globālo sasilšanu un tīrību un zaļumu un tā tālāk un nespēja piepildīt šo te mērķi, ka viņi iekrīt kaut kādā mērā depresijā. Kāpēc es šo piemēru saku? Mēs varam redzēt šobrīd ļoti daudz jauniešus, kuri ir gan uzņēmīgi pilnveidot, veidot kaut kādu sabiedrības labumu. Tas ir jautājums par seksualitāti, par ģimeni, par vidi, par mācībām, par pagasta lietām kaut kādām dažādām, kas ir forši, ka viņiem šāda uzņēmība ir. Diemžēl bieži vien viņiem pašiem nesaprotot, ka iespējams tādā veidā viņi izrēģē kaut kādu savu iekšēju problēmu, savu iekšēju kaut kādu iespējams konfliktu. Viņi mēģina dzīties pēc lietas, kas viņiem šķiet liks justies viņiem labāk. Viņiem šķiet, ja es šobrīd atrisināšu šo vidus problēmu, šo pagastu problēmu, šo reku draugu problēmu, man būs pēkšņi labāk. Ļoti jauks mērķis, forši, ka viņi var uz viņu doties, bet ļoti bieži pēc viņa dzenoties viņi izdeg. Ļoti ātri. Un tad es novēroju jauniešus, kuri, diemžēl, šādi ļoti dedzīgi uz to iet un darās, bet tā, ka mēs sākam mazliet vairāk runāt par to, kas notiek mājās, kas notiek ar vecākiem, brāli, māsu, viņu pašu attiecībās par to tēmu vispār runāt negrib. Tā tēma tiks lēgt automātiski, un to mēs neaiztiksim, runāsim par vidi, runāsim par tiem geju un lesbiešu tiesībām. Ok, mēs varam par šīm tiesībām runāt, un tie ir ļoti svarīgi jautājumi sabiedrībā, bet parunāsim, kā tev mamma un tēti vakar gāja. Nē, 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 to mēs nerunāsim. Runāsim par gejiem. Runāsim par globālo sasilšanu. Sorry, tādas nestrādā šīnī gadījumā. Tāpēc milzīgs uzsvars ir ar jauniešiem strādājot, viņiem parādīt, numur viens, kad mēs pamazām nonākam līdz tā ģimenes tēmai, ka to ģimeni, diemžēl, viņi izvēlēties nevarēja. Ja mēs runājam par to, nevis par bērniem, kuri varbūt ir adoptēti, kuri tāpat nav izvēlējušies, bet tie, kas ir piedzimuši un nav konkrētā ģimenē, viņi to ģimeni izvēlēties nevarēja. Pa lielā viņi arī mainīt, viņu nevar nekādā veidā. Tad uzdevums ir mēģināt saprast, kā iekšīs ģimenes tu vari funkcionēt, kā tu viņā vari dzīvot un kā tu vari viņai adaptēties. Diemžēl daudz jauniešu gadu, nepreizteicu gadu desmitiem, ne, bet ilgus gadus mēģina kaut kādā ziņā mainīt to ģimeni. Padarīt vecākus laimīgākus, lai mamma ir laimīgāka, tētis laimīgāks, lai mamma vai tētis nedzer, lai viņi nestrīdās savstarpēji. Un, diemžēl, par viņu tādu kā dzīves uzdevumu pārvēršās padarīt ģimeni laimīgu. Tas nevienam bērnam nav jādara. Bērna mēķis vispār tāds dzīvē nav. Bet, diemžēl, ļoti daudzās ģimenēs viņi tam tiek pakļaut. Un ja šo, tepat nepēdiņās, šo ģimeni es izmainīt nevaru, es izmainīšu kaut ko citu. Un tad parādās jauni jautājumi, to, ko es teicu, ko viņiem šķiet, viņi varēs šī gadījumā izmainīt. Tā kā uzsvaru, ko jūs varat likt sarunās ar viņiem, ir mēģināt pamazītiņā pieņemt to realitāti, kurā viņi ir. Viņi par to var būt dusmīgi, viņi var būt pēdīgi, viņi var būt ļoti greizsirdīgi, viņi var būt skaudīgi, kāpēc jau kaimiņiem ir forša ģimene, bet man nav. Ok, drīkst te visu šo izjūtu spektru just, bet hei, runājam, ko tu vari iespējams darīt ar šo situāciju, kurā tu šobrīd esi nonācis. Faindu ģimeni mainīt nevar, bet ko tu darīt var šobrīd? Kādu veidu komunikāciju tu var mēģināt uzturēt ar viņiem? Ja tu nevar uzturēt īsti komunikāciju ar viņiem, tad necenties viņus mainīt, tad centies atrast citus dompietus kaut kur vai atrast situāciju, kur tu vari kaut kādā ziņā justies labāk. Nobeidzot, kaut kādā ziņā saruna šim visam pa virsu, protams, nāks tehnoloģijas. Ko es īsti smelku šoreiz nepieskāros, bet viennozīmīgi šajā sev tuvo cilvēku meklēšanā tehnoloģijām būs arvien lielāka nozīme. Kur akal būtu uzsvars uz vecākiem vēlams? Pašiem attīstīt savas zināšanas par tehnoloģijām, savas prasmes ar tehnoloģijām, lai viņi, lai neveidotos
tas gaps milzīgais starp to, kad viņa tehnoloģijas mazāk izvento vai nezin, kā izmantot, un jaunieši būs super attīstīti viņās. Viņi, protams, nekad neturēs līdzi viens pret viens, jo jaunieši vienkārši ātrāk adaptēsies situācijai, bet iespējams iekš šīm tehnoloģijām viņi kaut kādā veidā var mēģināt atrast kompromisu kaut kādu. Konkrēti viena ģimene, kas man bija kā piemērs, kur vecāki ar bērnu īsti nevarēja atrast uzreiz kopsaucēju, jo vecāki bija pieraduši, reku runāsim klātienē, runāsim visu laiku, bērns tā, es ar jums tik ļoti klātienē atvērt verbāli runāt, negribu kā mēs šobrīd šeit. Redz jautājumu, tī pieķešos, ka un šī gadījumā viens no piemēriem, ko viņi tur darīja, bija, ka viņi mēģināja šīs te sarunas sākt WhatsAppā. Pirms tam vairāk tas bija tīri WhatsApps, kur tu esi, ko tu dari un tā tālāk, tad viņi izmantoja šo pašu mēdiju, WhatsAppu, gana drošā attālumā tu vari būt, tu vari pārdomāt tādu bildi, tev viens nepresingo neprasa, klausies ilasīju, zilie, ķeksīši ir ziņu, kur tu atkal pazudi, bet nē, dod tev telpu iespēju atbildēt, kas ar tev notika, kā tu jūties, kas tev bija. Un šis bija tāds foršs pirmais mazais solis, lai kaut kādā ziņā sāktu šo te komunikāciju. Caur tehnoloģiju esamību mēs varam kaut kādā ziņā nevis aizvietot komunikāciju ar jauniešiem, bet mēs varam iesākt viņu šīm gadījumā. Un ir īpaši tiem jauniešiem, kur tehnoloģijās ir ļoti iekšā, pēkši viņus presingot tagad runāt uzreiz rekrutu stātīs, kā tu jūties, ir diezgan nereāli. Līdz to šajos gadījumos būtu vērtīgi, ka mēs ņemam palīgā tehnoloģijas, lai viņiem uzsākt sarunu. To pašu cenšos darīt arī es. Vai tās ir kaut kādas internet platformas, ko mēs to darām, vai mēs to darām Zoomā, mēs to darām Skype'ā, vai mēs kaut kādas īziņas, teiksim, viņam kādā brīdī var atsūtīt vai kaut kādas WhatsApp ziņas kaut kādā brīdī. Mēs pārskatām un tad skatāmies, ko mēs ar to visu varam iesākt. Rezumējot beigās, man jau skatos minūtu divas pāri, ka pieņemt to, ka šī atdalīšanās ir normāla, ja jauniešiem mēģināt viņu kaut kādā ziņā veicināt veselīgā veidā viņiem to darīt, ja, protams, viņi iet un mēģina nodzerties un darīt sev pāri vai citiem, tas īsti nestrādā, bet mēģināt saprast, kas ir veicinājis šo te konkrēto uzvedību. Bet tas ir nespēja pieņemt to, kāda ir mamma un tētis, vai tas ir tas, ka viņi mēģina atdalīties, bet nezinu īsti kā, bet ir iespējams pilnīgi kaut kāds cits sāpīgs jautājums, par kuru vēl neviens ar viņiem nav runājis. Un iespējams jūs, kā jauniešu centra darbinieki, būsiet paši pirmie, kuriem jaunietis izstāstīs ļoti vārīgu, ļoti sāpīgu tematu pirmo reizi. Un tas svarīgākais no mūsu darba tajā brīdī ir censties saglabāt mieru. Lai cik šausmīgu, briesmīgu lietu viņi mūs izstāstītu, vienalga, viņu beidot ir saņēmušies un to izdarījuši. Necenšamies viņiem teikt neko vajadzēt darīt, nemācīt, neskaidrot kaut ko uzreiz. Vienkārši noklausamies un tad lēnā garā izsveram, ko mēs tad varam darīt. Iespējams, pirmā reizē pat uzreiz neko darīt nevajag. Vienkārši noklausīties un iespējams norunāt nākamo sarunu, kad mēs šo tēmu turpinām. Tas no manas puses ir viss. Es jau esmu pārkāpis 3 minūtes pāris savam laikam. Dodu vārdu Valteram. Viss kārtība, Artur, tu esi tieši ļoti labi iekļāvies laikā, neko pat ne par daudz, ne par maz. Ļoti forši, ka tu jau pats pamanīji arī jautājumu, kas bija čatā. Jautājums visiem 127 konferences dalībniekiem, vai ir kāds, kurš vēlas uzdot jautājumu skaļi, respektīvi ieslēdzot mikrofonu un ar kameru. Ja jūs vēlaties to darīt, tad uzspiediet lūdzu pie participants sadaļā. Ir iespēja uzspiest šādu te īkšķīti zilu, jo izrādās, ka raise hand funkciju mums esot noņēmuši, tad nu, tagad ir 20 sekundes laika tik skaidrībā ar sevi, vai jūs vēlaties vai nevēlaties uzdot šo jautājumu. Un ja jūs vēlaties, tad uzspiediet šo te zilo īkšķīti un jums tiks dots vārds. Ja nē, tad redzēsim, kas notiks. Nu labi, tad paldies, Artur, par dalīšanos un savu... Nē, ir vēl viens jautājums. Es varu mēģināt kopistiski uz viņiem atbildēt abiem diviem. Tātad kāds labākais veids, kā ar ģimenes vecāku faktoriem runāt? Tās aktivitātes, piemēram, ko viņi saka, ko viņi grib darīt, nevajag likt malā. Tas, ko jūs varat darīt, ir izpētīt, kāpēc pieņemsim viņiem šī vides aktivitāte, identitātes, seksualitātes aktivitāte jautājums ir svarīgs un mēģināt nojaust,
ko viņa mēģina viņā darīt? Tīri emocionāli, vai viņa mēģina panākt, lai viņos ieklausās, vai viņa grib kādu mainīt, vai viņa grib kādu aizstāvēt. Un tad, ja jūs pamanīsiet, kas ir tā emocionālā noskaņa tajā, ko viņš stāsta, jūs tā, ok, labi, un tad vienkārši, hei, man ir pāris jautājumi, kas tev notiek mājās, kas notiek šeit, kas notiek tur. Un tad jūs vienā brīdī pamanīsiet, ka tur iespējams ir emocionāls kaut kādas līdzības. Nevajag uzreiz viņiem teikt, aha, redzi, šitās divas lietas tagad sasaisti mazāk, tagad kaut kādā ziņā cīnies ar vidi, bet vienkārši mierīgi sāciet viņiem runāt par tiem ģimenes jautājumiem, kā viņi tiek tur galā. Vai viņiem ir iemaņas, vai viņiem šķiet, ka viņi spēj kaut ko darīt, vai viņiem ir pārliecība, ka viņi kaut ko var darīt. Un tāpat par tām aktivitātēm, kur viņi vēlas iesaisties, tā ir viņa izvēle. Jūs vienkārši ir doma vairāk parunāt par to ģimeni, par ko viņi īsti nevēlas šī gadījumā runāt. Bet, protams, vienlaicīgi respektējot, ja viņi pasaka back off, nerunā man par šito tēmu, tad fine. Mēs varam nerunāt, bet kaut kādā brīdī mums šajā tēmē būs jāpieskarās, jo citādāk palīdzēt man tevi ir diezgan pagrūti. Kaut kā tā. Varbūt, ja tev vēl ir brītiņš laika, bija tas jautājums par kādām pazīmēm būtu jāpievērš uzmanība. Nu, īpaši jāpievērš uzmanība, kas varētu liecināt, ka jaunietim ir kādas nu, problēmas vai kurām nepieciešams atbalsts. Kuram īpaši jāpievērš uzmanība? Tas ir ļoti individuāli jāskatās, bet pēc būtības tur būtu numur viens, ko es vienmēr skolotājiem esmu teicis, ka, ja teiksim, jaunietis vienalga kādā organizācijā vai atnākot kādu pulciņu vai skolā, ja viņš ir gana aktīvs un agresīvs, arī viņam vajag pievērst uzmanību, pastīties, kad ir novirzi no normas kaut kāda bijuši šī gadījumā, bet drīzāk daudz lielāku uzmanību tiem, kas ir super novērsti no visiem, jo nevar zināt, kas viņam galvā darās tajā brīdī. Vai viņš ir vienkārši trauksmains, vai viņš ir autoagresīvs, vai viņš kaut kādā brīdī ļoti sakautrējies, ir tu būtu jāpapēta, kas viņam īsti tur notiek. Jo kā reiz šie ir tie, kuriem daudz lielāki riski kaut kādos brīžos ir uz kaut kādu paškaitējumu. Jo viņi vienkārši slēps to no visiem. Tie, kas ir aktīvi, agresīvāk uz āru, pievērš sev uzmanību vairāk, dažādu apsvērumu dēļ, un mēs viņus biežāk pamanām. Tas nenozīmē, ka viņiem mazāk būtu jāstrādā. Vienkārši jāskatās, kā kaut kādā ziņā viņi reaģē. Un priekš manis labākais veids, lai saprastu, kas ar jaunieti notiek, ir, protams, individuāla saruna ar viņu, bet laika gaitā skatīties kaut kādu veidu baseline priekš sevis nodibināt. Ja, teiksim, šis jaunietis, ja mani atnāk un ir tāds nomākts, bēdīgs, kaut kas tāds, un pēc sarunas mani pastāst, viņš bikīti uzplaukst, aha, tad saruna ar mani kaut ko bikīti mainīja. Tad viņš kaut kādā ziņā iepriekš bija nomāktāks, jānoskaidro, kāpēc. Vai arī viņš pēc sarunas mani tieši pretēji, pēkšņi kļūs ir agresīvāks, pēkšņi kļūs bēdīgāks. Aha, tad mēs akcentējām kaut kādu jautājumu, kas provocēja kaut kādu jūtas viņam. Ok, tad jāmēģina saprast, kurš tas īsti par jautājumu šī gadījumā ir bijis. Labi, liels paldies, Artūr. Šobrīd mēs tev sakām paldies. Es redzu, ka ir vēl jautājums čatā, bet to mēs palūksim varbūt Artūram offline no... nokomentēt un pēc tam dalīsimies ar šo te atbildīju Facebook pasākumu lapā. Tātad aplausi, salūta aplausi. Paldies, Artūr, super! Un mēs dodamies tālāk un aicināšu uzstāties otro runātāju, kas būs Madara Ūlanda, kas ir Latvijas sociālās uzņēmējdarbības asociācijas direktore. Un ja man būtu Madara jānoraksturo ar tikai vienu vārdu, es droši vien izvēlētos vārdu jauda, jo viņa ir daudziem cilvēkiem droši vien jau nesvešs vārds, jo viņa ir bijusi gan iniciatīvu platformas Mana balss dzinējs taiks un veidotāji, gan viņa ir strādājusi pie sociālās uzņēmējdarbības likuma sagatavošanas, viņa ir savs sociālās uzņēmums Taust, ja, kas ir pierakstu klades veidots no dabai draudzīgiem otreizai izmantojumiem resursiem. Un, nu, vispār, Madara ir jaudīgs cilvēks, un es aicināšu viņu sniegt savu skatījumu uz to, kā veidot jēgpilnas sadarbības fragmentētā pasaulē, jeb kā izkāpt no sava burbuļa. Madara, es ceru, ka tu esi šeit un gatava dalīties. Jā, priekšnieki vienmēr gatavs, tā teikt, sveiciens visiem, čau Alter, čau kolēģi, draugi, domu, biedri,
es te izgāju cauri ātri visiem, cik no 128 dalībnieki, es te redzu gan vecos cīņu biedrus, gan esošos kolēģus, bijušos kolēģus, draugus, vienkārši super kompānija šodien savākusies. Un man ir dotas 20 brīnišķīgas minūtes, lai izstāstītu jums to stāstu, ko šodien gribu izstāstīt. Varbūt uzreiz jau sākšu ar prezentāciju. Man ir prezentācija sagatavota, lai jums ir vieglāk bišķi sekot līdzi. Es šērošu savu ekrānu un tad arī skatīsimies, kā to var. Redzat manu prezentāciju visi, ja? Super. Lieliski. Nu ko, mana šodienas tēma ir par to, kā izkāpt no burbuļa, un tas, ko es uzreiz gribu pateikt, ka es šodien ar jums runāšu kā ar organizāciju vadītājiem. Un es pati esmu organizāciju vadītājiem, zinu, ka daudz no jums vada gan jauniešu organizācijas, gan jauniešu centrus, varbūt iespējams neformālās grupas, bet tas būs tāds tā kā vadītājam līmenis, un es mēģināšu būt pastāstīt to savu pieredzi. Es negribu jūs mācīt dzīvot, to jūs lieliski zinat paši, jūs lieliski zinat, kas ir labākais veids, kā vadīt jūsu organizācijas, kā palīdzēt jūsu jauniešiem, bet es mēģināšu padalīties ar to savu gan pieredzi, gan redzējumu par to, kā iespējams jūs varat vienkārši gan uzlabot savu darbu, gan iespējams pamēģināt kaut kādas jaunas lietas. Varbūt Valters jau brīnišķīgi iedeva tam, ko es esmu darījusi, bet varbūt tāds konteksts tam, kāpēc es vispār esmu šeit, kāpēc Roberta mani uzrunāja un Kaņie ir komanda, ir tas, ka es arī pats savu tā profesionālo karjeru īstenībā sāku jauniešu organizācijā. Un man tas jauniešu organizāciju modelis un darbības veids un arī autori, tas nav svešs. Un es arī šobrīd runājot ar kolēģiem, kas strādā vēl projām ar jauniešu auditorijas, diezgan nu, tā kā labi zinu, gan tās problēmas un izaicinājums, ar ko jūs strādājat ikdienā. Un tas mans ceļš sākās jauniešu organizācijā Imka Rīga, gan kopā ar Valteru, gan citiem kolosāliem cilvēkiem. Un tad pēdējos īstenībā, es paskaitīju pēdējos 17 gadus pusi no savas dzīves, es esmu būtībā strādājusi ar dažādām organizācijām, sociāliem projektiem, sociālām iniciatīvām, šobrīd sociālām uzņēmumiem. Un ir kaut kāda pieredze uzkrāta, un to tad es šodien gribu pastāstīt, varbūt kā es no savu skatu punktu redzu, kā mēs varam kā organizāciju vadītāji īstenībā iedot pievienoto vērtību tam darbam, ko mēs darām un tai autorijai, ko mēs strādājam. Bet pirms es sāku varbūt to savu stāstu, es gribu tādas, es esmu nosācis trīs liriskas atkāpes par to, kas iedod varbūt tādu nedaudz kontekstu tam, ko mēs runājam. Šodien man ļoti patika, paldies iepriekšējiem runātājiem Artūram par stāstu par jauniešiem, man likās, kolosāli tāds portrets un īstenībā iezīmē ļoti svarīgas lietas, ar ko jāstrādā, bet pirmā mana liriskā atkāpa arī ir par to, kāda tad ir tie mūsdienu jaunieši un kas ir tā auditorija, ar ko gan jūs, gan mēs ikdienā strādājam. Un tas, ko es arī nedaudz papētīju, nu, tāds pēdējos marketing pētījums par Gen Z, par Z paaudzi, ar citu marketing pētījumu brīnišķīgs resurs organizāciju vadītājiem par jūsu mērķautoriem, jo marketing cilvēkiem īstenībā ir nauda, viņus rīktīgi izpētīt kā pircējus, bet daudz no tām atziņām noder arī jums. Un ar ko tad mēs strādājam? Ar šiem jauniešiem, kas ir digital natives, viņiem viss, kas ir digitāls, tā ir viņu māca valoda. Tas ir viņu nu, tāda pamatlieta, ko viņi dara ikdienā. Katru dienu vienkārši sagat sarunājas digitālā vidē, caur digitāliem kanāliem, un tas ir jāņem vērā. Tas ir tas, īstenībā, tas ir tas, kur viņi tusē, tas ir tas, kur viņi uzziņ jaunāko informāciju, kur viņi apmainās ar informāciju, kur viņi veido attiecības. Jā, fiziskā vide ir un būs būtiska, no tās nevar izkāpt, bet īstenībā tikpat daudz, cik fiziskā vidē, ja ne vairāk šobrīd notiek digitālā vidē, un tas ir jāņem vērā arī marketinga pētnieki, tad saka, mums neinteresē, tā kā, nu, mums vairs tik ļoti neinteresē demogrāfiska rādītāja, mums interesē, kur cilvēki tusē, kas ir viņu kopienas, un tās kopienas ir digitālas.
Z-paudze ir līdzradītāji, viņiem vairs neinteresē vienkārši pasīvi patērēt saturu, viņi grib līdzradīt. Tas ir svarīgi gan zīmoliem, gan arī organizāciju vadītājiem, jums ir jaunieši, kas grib, ja viņi nevar piedalīties, viņiem ir boring, nu tā kā viņiem ir garlaicīgi, viņi vienkārši izčekojās un dara kaut ko citu. Jūs nevarat noturēt viņu uzmanību, tad jūs viņus pazaudējat. Šiem jauniešiem ļoti svarīgs vizuālais saturs, ja paskatās, kas ir tie galvenie sociāli mediji, ko viņi lieto, tas ir YouTube, Instagrams un Snapchats, un tie ir visi vizuāli sociālai mediji, kur vizuālais saturs ir ļoti būtisks, un tas ir jāskatās arī gan no tā viedokļa, ko viņi patērē, un arī no tā viedokļa, ko viņi rada. Viņi arī paši rada ļoti daudz un reizēm arī labu vizuālo saturu, un tas ir tas, kā viņi komunicē ar vizuālo saturu. Un man likās ļoti interesanti, ka iepriekšējais runātājs pieskārās šim apkārtējās vides radītāju depresijai. Man likās ļoti, nu, tā kā, ļoti trāpīgi īstenībā, jo šiem jauniešiem ir svarīgas misijas lietas, viņiem ir svarīgas vērtības, viņiem ir svarīgi. Viņi īstenībā uzauga pasaulē šobrīd, kur viņi bombardē ar mesiģiem par to, cik viss ir slikti. Un viņi jūt līdzatotību, viņiem jāpiedalās tā risināšanā. Un es domāju, ka spilgtākais piemērs ir Greta Thunberg šobrīd. Tas ir tāds vienkārši simbols, un man liekas, tieši tāpēc viņi ir tik slavēnā šobrīd. Tāpēc, ka ļoti daudz jaunieši spēj viņu identificēties. Viņiem sāp tas, kas notiek. Viņi kaut kā grib risināt to. Tāpēc šā laikā viņi varbūt nezina kā, bet tas viņiem rada ļoti liels priedi. Ir daudz vēl lietas iesaku papētīt, bet šis ir tas konteksts īstenībā, ar ko jūs strādājat. Z-paudze, kāda viņi ir un kas viņiem ir svarīgi. Otrs konteksts, kas, man liekas, svarīgs šajā visā stāstā, ir kāda ir darba ar jaunas uzdevumu. Un es zinu, ka daudz šķēt par šo ir lausti un tur tiks turpināt lausti, un tas ir ļoti labi. Nav jau viens tāds pareizās apdots vai formulas, bet tas... Viens no, ko es esmu ieraudzījis un sapratu savā darbā par jauniešiem, ir, ka viens no galvenajiem jauniešu organizāciju uzdevumiem ir īstenībā parādīt to dzīves un pasaules dažādību un palīdzēt jaunieti izkāpt no tā viņa, lai kas tas būtu, vai vide, vai melnbaltais pasaules redzējums, vai cilvēki, ar ko viņš ikdienā pavada laiku, vai geogrāfiski viņa dzīves vieta, bet tas uzdevums ir palīdzēt izkāpt ārā un palīdzēt piedzīvot un ieraudzīt, pasaule ir tik daudz dažādāka, nekā to esi redzējis vai piedzīvojis līdz 16-17 gadu vecumam. Un tas uzdevums ir sakonektēt jēgpilnā veidā šīm dažādajām citām pieredzēm, ar citiem cilvēkiem, ar citām nozerēm, ar citām interesēm. Nu, tā kā iedot pagaršu višķītim no viskaut kā cita, lai pēc tam tad ir jau jaunieci kļūst, iet savu profesionālo ceļu, izglītības ceļu, lai viņam ir no kā izvēlēties, lai viņam ir tā patlāt no kā izvēlēties, kur tad viņš grib tālāk investēt savu laiku, enerģiju un dzīvi. Un trešā lieta, kas man liekas kontekstam svarīga, ir, kādā pasaulē mēs dzīvojam. Un šeit veseli, man šito ļoti patīk runāt, šeit es varētu visu dienu par šo runāt, bet mūsu dzīve īstenībā diktē algoritmu, lai kā mēs negribētu to atzīt, un sevišķi, ja jūs patērēt digitālu saturu, esat digitālā vidē, jūsu izvēles nosaka algoritmi, jums liekas, ka jūs esat brīvi cilvēki, bet jūsu izvēles nosaka algoritmi, un es arī pētot nedaudz pētījums par visu šo, ir tāds termins digital echo chamber, digitālās atbalsts kambaris, respektīvi digiti algoritmi, viņi rada tādu kā apburto loku, ka mēs beigās saņemam no digitālās vides īstenībā to atpakaļ to, ko mēs domājam paši. Ja algoritmi nosaka to, ka mūsu komunikācija un informācija, ko mēs saņemam, sāk rotēt ap mūsu jau esošajām interesēm, esošajiem viedokļiem un ļoti maz kas citādāks vai tā dažādība, ļoti maz kas spēj ielausties no tajā mūsu digitālajā burbulī. Un tas attiecas arī uz identitāti, uz etniskiem jautājumiem, identitātes jautājumiem. Mēs dzīvojam šajos informācijas burbuļos, kas attiec uz nozerēm, uz etniskajām grupām, reliģiskajām grupām un īpaši jauniešiem, kas attiec arī uz šiem kultūras identitātēm, kas aizstās ar mūziku, ar ģērbšanās stilu, arī ar interesēm. Un tas ir ļoti jāņem vērā. Un man liekas, ka arī saistībā ar iepriekšējo to slaidu, ka viens no jaunas darba uzdevumiem ir īstenībā palīdzēt jaunietim izlausties no tā burbuļa, vispār parādīt viņam, ka ir citi burbuļi un ka tie ir arī interesanti vai tikpat jēgpilni un tikpat labi un palīdzēt sakonektēt ar tām citām burbuļiem, citām kopienām, citiem cilvēkiem un ieraudzīt, ka pasauli
pasaule ir daudz plašāka, nekā mēs bijām domājuši. Nedaudz par manu darbu, tās bija tās trīs liriskās atkāpes, bet par to, ko daru es strādā ar sociālu uzņēmumu pēdējos 50 gadus, un ja jūs mazliet zinat par sociālu uzņēmumu, tā ir ļoti maza nozara, tā ir sākuma stadijā, bet tas, ko es jau redzēju no paša sākuma, ka ļoti bieži sociālos uzņēmumus mēģina ielikt, nu, kaut kādā tādā atsevišķā kastītē, atsevišķā burbulī, ar domu, nu tie jau sociāli uzņēmumi, viņiem tur pašiem kaut kāds savs tusiņš, savu maļās paši pa sevi, tā kā, nu, īsti sakara tam ar pārējo nav, nu, lai viņi tur dzīvo tajā savā mazajā kosmosā, savā pasaulītē, kaut kā tur Eiropas nauda viņiem ir, lai attīstās, bet, nu, tā kā, nu, pārējie par to īsti tā kā negrib, bet tāpēc, ka tā ir jauna lieta, tāpēc, ka tā nezinām, un liekas, nu, tie tādi maziņi, tie jau tie sociālie, ja, naudas tur tāpat nebūs, nu, tā kā prieš kam tas viss ir. Un tad es sapratu, ka mans kā asociācijas un nozares vadītājs uzdevums ir īstenībā ļoti mērtiecīgi visu laiku šos sociālus uzņēmumus sakonektēt ar citām nozarēm, citām mērķgrupām, citām jomām, lai veidojās šīs sinerģijas. Jo mēs dzīvojam pasaulē īstenībā, kur šīs starpnozaru attiecības un starpnozaru projekti, komunikācija, saiknes kļūst arvien nozīmīgāks, jo mēs pasaulē, nu tā kā tās saiknes ar visu ir tik komplekses, ka mēs vairs nevaram ar vienu lietu, ar vienu kaut kādu, ar vienu jomu visu atrisināt. Mums visu laiku vajag tās sadarbības. Un sociāli uzņēmi ir viena no tiem, kas tā kā dzīvo šajā horizontālajā plāksnē. Viņi nav par vienu lietu, viņi ir gan uzņēmumi, gan sociālās organizācijas, gan dara, gan kaut ko ražo, gan palīdz mērķu grupām, un viņi attiecās uz ļoti daudzām tā kā kastītēm. Mums nevar iebāst vienā kastītē. Un tas, ko es sapratu, ka man ir ļoti, ļoti mērtiecīgi jāveido šīs attiecības, un man ir jābūt cilvēkam, kas iet un liek to kāju citās durvis, lai pēc tam no citām nozarēm atnest to pievienoto vērtību, ko es varu ieguldīt savā nozarē. Un man ir sajūta, ka ar jauniešiem ir mazliet līdzīgi, ka jaunieši bieži vien mēģina ielikt kaut kādā jauniešu kastītē ar domu, nu tie taču kaut kādi jaunieši, nu lai viņiem tur savs tusiņš, kaut ko viņi tur dara, kaut kādās apmaiņās brauc un lai jau brauc, bet tā kā kāds tam ir sakars ar pārējo pasauli, nu nekāds, principā, lai gan tā nav, jo jaunieši, es uzskatu, ka jaunieši ir resurs vispār ko sabiedrībā kopumā, un jauniešiem ir ļoti daudz ko dot, bet tiešā laikā jauniešiem ir jādod iespēju arī jēgpilnā veidā sakonektēt ar šo pārējo pasauli un mācīties no citiem. Un tas, ko es esmu sapratusi, ir tāds trīs komponentes, kas, man liekas, svarīgs, tad, kad mēs domājam, kā tad mēs mērķtiecīgi organizāciju vadītāji varam palīdzēt gan saviem jauniešiem, savai mērķgrupai sakonektēt ar tiem citiem burbuļiem, vai tie būtu cilvēku grupu burbuļi, etniskie burbuļi, reliģiskie kultūri vai citu nozaru burbuļi. Un ir trīs tāds komponentes. Viena komponenta ir cilvēks, respektīvi cilvēku faktors, jo visam pamatā ir cilvēks. Un kas ir tie cilvēki jums apkārt, jums tuvumā, kas strādā vai ir iesaistīti jēgpilni citos burbuļos, kuri būs tas jūsu entry point, kuri būs tās jūsu durvis uz tiem citiem burbuļiem, par kuriem jūs pēc tam varēsiet aizvest arī savus jauniešus, ar kuriem jums ir personisks kontakts, personīgas attiecības, kuri jums var palīdzēt. Tā kā, jo jebkurā gadījumā jūs gribēsiet jēgpilni sadarboties, tad jums vajadzēs cilvēku, kurš jūs ieved tajā citā pasaulē, un tāpēc cilvēkam vienmēr nozīmes un attiecībām ir nenormāli liela nozīme, kādas jums ir attiecības ar šiem cilvēkiem, un tāpēc es arī vienmēr saku, ka networkings un šis small talks, ja, šīs it kā sarunas, par ko īstenībā tā ir prasme, kas ir nenormāli jāattīst sevī, tāpēc, ka caur to jūs dabūsiet šos kontaktus un šīs durvis uz citiem burbuļiem, citām pasaulēm. Jums nav jābūt draugiem, bet tad, kad jums vajadzēs, jums būs šīs durvis šie kontakti, kas jūs palīdz aiziet citur un aizvest arī citus tālāk. Nākamā komponenta, kas, man liekas, ir ārkārtīgi svarīga, ir kāds ir jūsu, kāpēc jūs gribētu sadarboties ar citi, kāpēc jūs gribētu, lai jūs jaunieši izkāp no jauniešu burbuļa, no jauniešu tusiņa un atrod kaut kādu interesantu saikni ar citiem burbuļiem. Un, man liekas, ja jūs to varat, jo precīzāk jūs to varat nodefinēt, jo jums būs vieglāk atrast to tiltu, kā savest kopā. Vai tā ir jauna pieredze, vai tie ir jauni kontakti, vai tas ir, nezinu, finansējumu piesaist. Vai jūs vienkārši gribat, lai par jums citi zin un stāsta tālāk.
Tas ir ļoti svarīgi, jo tas mums palīdzēs gan atrast tos īstos cilvēkus, gan organizācijas, ar ko strādāt kopā, gan arī tos formātus, kā sadarboties. Jo tas, ko es sapratu, bija ļoti ātri par sociālajiem uzņēmumiem, bija tas, ka mēs gājām un runājām tur ar uzņēmumu pārstāvjiem, ar citām asociācijām, ar žurnālistiem, un ļoti ātri mēs sapratām, bet nu, ko tad jūs īsti gribat? Ko jūs no mums gribat? Un jums jāspēj likt galdā, ko jūs no viņiem gribat, vai ko jūs gribat no tās sadarbības, ko jūs gribat iedot jauniešiem, ko jaunieši gribētu no tā cita uzņēmuma, vai no cita burbuļa, teiksim, pārstāvjiem. Jūs precīzāk būsiet, jo jums pašiem būs vieglāk, un tā sadarbība būs jāpilnāka. Un trešā komponente, kas, man liekas, ir ārkārtīgi svarīga, ir vērtība. Un šeit nevis vērtības, kā tur mīlestība, draudzība, uzticība, cieņa, blā, blā, blā. Nē, stāsts nav par to. Stāsts ir par vērtību. Kāda ir tā vērtība, ko jūs varat citiem piedāvāt? Kāda ir tā vērtība, ko jūs varat iedot un likt galdā? Kāpēc citiem būtu vispār jūsu virzienā jāskatās? Bieži vien vienkārši no savas nozares arī perspektīvas skatoties, sociālajiem uzņēmumiem ir tā, ka viņiem liekas, ka nu, viņi ir sociālie uzņēmumi, un par to vien, ka viņi eksistē, visiem citiem būtu viņi jāmīl. Es nezinu, vai jums tā ir ar jauniešiem, man tā ar sociālajiem uzņēmumiem ir, un viņi aizmirst to, ka viņiem īstenībā viņi dzīvo šajā pašā pasaulē, kur valda konkurence par uzmanību, naudu, laiku, enerģiju, vispārējo, viņiem ir jāspēj parādīt, kāpēc, kādam vispār vajadzētu veltot laiku viņiem, kāpēc vajadzētu sadarboties. Un to es arī vienmēr saku, tā kā vispirms jūs ejat pie kāda, pirms jūs ejat pie kāda cita uzņēmuma, pie cita uzņēmuma pārstāvjiem, pie nozares pārstāvjiem, nezinu, pie influenceriem vai pie kā cita, nodefinēt. Kāpēc viņam vispār vajadzētu jūs uzklausīt, kāpēc viņam vajag veltīt savu dārgo laiku, kas ir tas jūsu selling point, kas ir tas jūsu anglisks saucās value proposition, kas ir biznesa plānos un biznesa modeļos, kas ir tā vērtība, ko jūs varēsiet celt galdā, un šeit jau precīzāk un dažādāk jūs varēsiet to noformulēt, jūs lielākas izredzes uz veiksmīgu sadarbību. Nu, lūk, tas, sakot to, šīs trīs lietas, es redzu, ka tie tādi kopējie tādi principi, kas darbojās, lai jūs varētu ielikt to kāju citās durvīs, un lai es varētu vismaz dabūt pirmo sarunu, jo bieži vien, es esmu arī tajā pusē, man ir tādas divas lomas, no vienas puses mēģinu tos sociālus uzņēmumus tā kā visu laiku sakonektēt ar citām nozarēm, ar kultūru, ar vidi, ar tradicionālo uzņēmējdarbību, ar kaut kādām citām, nezinu, starptautiskām iespējām. No otras puses, es arī esmu tas cilvēks, pie kura nāk citi, un grib ar tiem sociālām uzņēmumiem vai mūsu kā asociācija kā darīt. Un bieži vien es saņem vienkārši random e-pastus, kur raksta kodiem projektiem un lūdzu atbalstiet un atbrauciet. Un es tā nesaprotu, kāpēc viņi vispār nav tā kā pastāstījuši, kāpēc viņi grib kop no manis, tā kā, kas ir tas, ko viņi var piedāvāt. Un es domāju, ka jo ātrāk jūs varēsiet noformulēt, kas ir tas, ko jūs varat likt galdā un kāpēc, tad arī jums ir lielākas izredzes. Un es arī, nu, man arī, es tā mēģinu sakot laikam līdz 5 minūtes, vēl palikušas tieši 5 minūtes, 5 tādi padomi no manis, nu, tīri praktiskas lietas, kā tad jūs varat ielikt to kāju durvīs, vai kā jūs varat arī no citām nozerēm, tā kā vilkt iekšā cilvēkus jūsu tajā burbulī, jo viens ir tas, ka jūs varat iet pie citiem, iet pie kādām citām organizācijām, asociācijām, uzņēmumiem, ministrijām un tā tālāk. Otrs ir tas, ka jūs to nozaru atslēgas cilvēkus varat vilkt arī piekšā pie sevis. Un tā ir vēl viena stratēģija, kā likt citiem iemīlēties jūsu nozarē vai tajos cilvēkos, ar ko jūs strādājat. Un viens no šādiem veidiem, ko mēs arī darām savās pasākumos, ir ļoti apzināti un mērtiecīgi pirmkārt identificēt, kas ir tie atslēgas cilvēki tajos citos burbuļos, tajās kopienās vai nozerēs vai jomās, kas ir tie atslēgti cilvēki, viedokļu līderi vai vienkārši līderi vai cilvēki tiešām var ietekmi un vienkārši mēģināt viņus kaut kādā veidā dabūt iekšā savos pasākumos, savos projektos, aiciniet viņus kā pasākumu vadītājus, kā mentorus, kā lektorus,
cilvēkiem vienmēr ļoti patīk runāt par sevi. Ne tik ļoti par savu tēmu, ko viņi tur pārstāv, bet tieši par sevi. Tā kā es viņiem iedodu iespēju padalīties ar savu brīnišķīgo dzīves stāstu un kā viņi kļūp par veiksmīgiem cilvēkiem. Ticiet man, jums tas izredzes ir diezgan liels. Bet neaizmirstiet tomēr kaut kā viņiem mēģināt par šo darbu samaksāt. Un tā ir arī lieta, ko es diezgan ātri sapratu, jau īstenībā strādājot ar jauniešu organizācijām, ka protams, man visi vien liekas, jaunieši mūsu nākotne, Latvijas nākotnē, lūdzu par brīvu, visu tur brīvprātīgais darbs, bla, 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 bet profesionālā vidē tas nestrādā. Jūs varbūt dabūsiet vienreiz, ka kāds jums palīdz vai atnāks jūsu pasākumu, bet tā nebūs pastāvīga sadarbība, un arī tā atdeve no cilvēkiem, tad, kad viņi darbojas par brīvu, bieži vien ir daudz mazāka, nekā tad, ja jūs viņiem kaut nedaudz samaksājat. Un tādā ziņā es piekrītu tam, ka nauda ir tāda salīdzināma, nu, savā ziņā enerģijas apmaiņa, ka, ja jūs varat viņam samaksāt, tad tā atdeve būs daudz lielāka enerģija, būs daudz, tam nav jābūt miljonam, kaut vai nedaudz, kaut vai simboliski, bet lai arī tas cilvēks redz, ka jūs viņš no savas puses iegūt laika enerģiju, iegūtēt arī jūs kaut ko no savas puses, lai tā sadarbība ir līdzvērtīga. Mēs no asociācijas puses šādā veidā savā nozarē valkam iekšā visādi žurnālus, arī viedokļu līderus no uzņēmējus, veiksmīgus uzņēmējus, jo beigas svarīgi tās uzņēmējdarbības prasmes ir nu, tādā apritē, šeit var redzēt, Kristīna Garklāva vadīja mūsu fórumu, mums ir arī citi piemēri, un tāpēc mēs arī mēģinām visu laiku ar dažādiem cilvēkiem sadarboties. Mums nav tādi divi pasākumu vadītājs, kas mums šausmīgi patīk, ko mēs visu laiku aicinām, mēs drīzāk meklējam visu laiku jaunus cilvēkus, lai caur to tā kā arī sakonektētu ar viņiem, un jau varbūt nākamreiz viņi mums palīdzēs tāpatās, vai viņi vienkārši mums kaut kur pieminēs, un tas jau mums atkal būs pluspunktiņš. Vēl viena metode, kas, man liekas, ļoti labi strādā ar nepārdošanas interviju, un kas tas ir vienkārši, ka jūs nevis satiekties ar cilvēku, lai mēģinātu viņam kaut ko iepārdot, vai mēģinātu kaut ko no viņa dabūt, vai naudu, vai piekrišanu, vai kaut ko citu, bet jūs sakat, jūs esat tik zinošs, gudrs un kompetents savā jomā, vai mēs varam parunāt, es gribu dabūt jūsu padomu, jūsu redzējumu, jūsu skatu no malas, jūsu feedback par to, ko mēs darām. Un šādā veidā, caur šādiem jautājumiem, jūs varat īstenībā pirmkārt tiešām dabūt ļoti vērtīgu atgrieznisko saiti, bet otrs, ko jūs varat dabūt, jūs varat nodibināt pirmo kontaktu ar cilvēku, jūs varat to šo nepārdošanas interviju viņam izstāstīt par savām lietām, sev svarīgajām lietām, par to, cik superīgi ir jūs jaunieši, cik viņi ir kolosāli talantīgi, prasmīgi un entuziastiski. Un tādā veidā arī likt nedaudz cilvēkam, nu tā kā, saprast vairāk par to, ko jūs darat. Un nevienmēr viegli šādu nepārdošanas interviju dabūt, bet vienkārši mēģināt cilvēks dabūt tikšanos, lai dabūtu nu, to viņu insight par to, ko jūs darat. Tas jums var daudz, daudz vērtīgi iedot arī pēc tam, lai veidotu jau tilts un sadarbību. Trešā lieta, mērķiecīgi organizējiet kopīgs pasākums ar citām organizācijām, šeit kas ļoti mērķiecīgi nu, tā kā savienos divas nozares. Šeit mēs tieši ar jauniešu auditoriju mēģinājām veidot, mēs mēģinājām, bet īstenojām pasākumu kopā ar visas iespējas sociāla uzņēmuma, kas strādā ar jauniešiem. Un bija tāds jauniešu un sociāla uzņēmējs speed dating. Mēs sapratām, ka mūsu kopīgā tēma būtu brīvprātīgais darbs. Jauniešu interesē brīvprātīgais darbs. Sociālam uzņēmējiem vajag brīvprātīgos. Hei, kaut kāds links ir, taisam pasākumu. Un ap to jau mēs audzējām arī komunikāciju. Un pēc tam mums, piemēram, ar visas iespējas, viņiem mūsu biedri, mums jau tālāk attīstās kaut kādi projekti, kur mēs redzam, kā vēl vairāk varam sakonektēt šīs divas lietas. Tā, višķi pazuda. Sorry. Un tad arī skatāties, ko jūs varat, ka jaunieši ir kā interesanti mērķi autori. Ko jaunieši var piedāvāt, nevien jūs kā organizācija, bet ko tieši jūs jaunieši kā mērķi autori var piedāvāt citām organizācijām, un tas nav tikai brīvprātīgais darbs. Tas ir pirmais, kas nāk prātā, bet īstenībā jaunieši var būt interesanti arī citos griezumos, ir sevišķi jaunieši kā resurs. Ja uzmanības ekonomikas kontekstā visi cīnās par uzmanību,
jauniešu uzmanība īstenībā ir kā valūta, tā ir valūta, ko jūs varat likt galdā. Tāpat arī jauniešu kā autori ļoti interesē uzņēmumus un mārketinga aģentūras, viņi visu laiku pēta, nu, par ko tad jaunieši ir gatavi atdot savu naudu. Un katrā ziņā tas ir kaut kas tāds, ko jūs arī varat domāt un piedāvāt. Un piektā lieta ir aktualizējiet kaut kādu būtisku problēmu. Jūs kā jaunieši organizācijas, varat aktualizēt kaut kādu būtisku problēmu, kas ir aktuāla arī citiem, un tad iesaistīt to citu nozaru cilvēkus šīs problēmas risināšanā. Esiet tie, kas nāk ar tādām iniciatīvām, kas palīdz ne tikai jums kā jauniešiem, bet sabiedrībai kopumā. Un tā ir iespēja sakonektēt arī citiem uzgadījumam. Mēs esam rīkojuši hakatonus, kur mēs liekam galdā dažādas sabiedrības problēmas un sakam, hei, šo var risināt ar sociālas uzņēmējdarbību, ar sociālu uzņēmējdarbību kā metodi. Varbūt tas ir interesanti IT nozarei vai citiem uzņēmējiem nākam kopā un domājam. Un tas ir mūsu tāds tilts bijis gan uz uzņēmumiem, ar ko mēs turpinām sadarboties, uz lieliskiem ekspertiem, ko mēs esam iesaistījuši citās jomās, kuri jau tagad ir kļuvuši par sociālas uzņēmējdarbības entuziastiem. Tāpat arī tas mūsu tilts tāds startup pasaules startup kaut kādiem projektiem vai cilvēkiem, kas darbos tajā jomā, tā kā arī radiet platformu, kur var nākt kopā un jēgpilni un risināt kaut kādas citas lietas. Un noslēgumā, varbūt noslēdzot, tomēr kādu tādu iedvesmojušu citātu vajadzētu kaut kādu izdomāt. Es to neizdomāju, bet man liekas, tas ir ļoti, ļoti svarīgs tāds vadītāju motivācijas, kas redzu, kas strādā, ka tu vari aizvest cilvēkai tik tālu, cik gatavs esi iet tu pats. Un tas arī attiecas šajā burbuļu un sakonektēšanas kontekstā, ja jūs neesat gatavi izkāpt no sava burbuļa un no sava vai nu profesionālā vai geogrāfiskā vai etniskā burbuļa un tiešām interesēties par citiem, networkot ar citiem, tikties citām organizācijām, tad jūs nevarēsiet iedvesmot darīt to savus jauniešus. Restījums pašiem ir jābūt gataviem iet to ceļu, satikties ar dažādo, satikties ar citādo, meklēt kopīgo, nosprost mērķus. Un tikai tad ir izredzes, ka jūs to varēsiet darīt priekš un kopā ar saviem jauniešiem. Un tas ir arī tas, ko es jums novēlu noslēgumā, tiešām vēlmi un gatavību, spēku un enerģiju iet tālus ceļus, iet dažādus ceļus un būt un kļūt par tiem, kuriem jaunieši gatavi sekot. Paldies liels, un cik es sapratu, tad Valters tagad kaut kāds jautājums tur pamudinās. Ļoti labi sapratu. Paldies, Madara. Mums arī čatā raksta. Paldies, Madara, ļoti, ļoti vērtīgi. Paldies par fantastisku prezentāciju. Nebija jautājums, bet bija kā komentārs tavs runas laikā, ka jaunatnes darbā ir svarīgs brīvprātīgais darbs un tā veicināšana. Un tas ir viens no pilsoniskās sabiedrības pamatiem. Pilnīgi piekrīt, pilnīgi pievienojas, super. Jā, paldies vēl, paldies nāk. Jā, vai ir kāds jautājums, ko kāds vēlētos uzdot balsī skaļi ar unmutētu mikrofonu, tad šis ir tas brīdis, kurā jūs varat pacelt zilo īkšķīti participants izvēlnes tajā sadaļā vai arī vienkārši tā. Paldies, paldies, Madara, ļoti iedvesmojoši. Lūdzu, lūdzu. Tad 5, 4, 3, 2, 1. Precīzi, burbuļiem ir jāvienojas un jāsadarbojas. Paldies, Madara, vēlreiz. Aplausi jums, aplausi mums. Un, nu, kā Madara teica, ka ja visi būs gatavi iet tik tālu, cik esi gatavs iet tu pats, es esmu gatavs iet ar jums līdz konferences beigām. Un, lai mēs izturētu līdz konferences beigām, mums ir nepieciešams arī off-screen pauzes, tāpēc... Tā, nu, ir 12 un 20. Es aicinu cilvēkus, kas jau ir atgriezušies pie ekrāniem vai telefoniem, ieslēdzēt lūdzu kameru uz vienu, divām minūtēm, lai mēs varam atsākt ar nelielu smadzeņu vingrošanu. Ja parasti konferenču laikā dažiem mīļākā, dažiem nemīļākā sadaļa ir, kad moderātors saka, nu, un tagad visi pieceļamies kājās un sākam viens otru kutināt, tad šoreiz šis te izpaliek.
Bet, lai nu neiztiktu pilnībā šī te nedaudz nenopietnā sadaļa, piedāvāju jums divus pirkstu vingrinājumus, kas palīdzēs jūsu smadzenēm sajiet nedaudz uz īso, lai pēc tam atkal safokusētos. Tātad, pirmais pavisam vienkārši, jums ir jāpacen vienas rokas īkšķis, otras rokas rādītāja pirksts, dariet līdzi, un jāsamaina vietā. Es cik vien ātri jūs varat samaināt īkšķi ar rādītāju pirksts uz abām rokām. Pēc iespējas ātrāk. Ok, un otrs vingrinājums ir līdzīgs, tātad parādiet man savus kulakus, dūres, īkšķi šeit, rādītāju pirksts šeit, un samainām. Un arī pēc iespējas ātrāk, cik nu ātri vien varam. Un pašam sajuka, un jēj, aplauz, paldies jums par piedalīšanos pirkstu un smadzeņu vingrinājumos. Es domāju, ka mēs esam visi gatavi doties tālāk un klausīties nākamos runātājus un gūt jaunas atziņas un idejas turpmākajam darbam. Un man ir kārtējais gods un prieks pieteikt runātāju numur 3, kas ir Maija Kolberga, ar kuru man ir bijis tas gods strādāt kopā. Un ja Maija būtu jānoraksta ar vienu vārdu, tad es droši vien teiktu, ka kvalitāti, jo es zinu, ka viņai rūpes par kvalitāti projektos un lietās, kuros viņa ir iesaistīta, ir viens no galvenajām vērtībām. Vismaz tā man šķiet kopā ar viņu sastrādājoties. Un Maija šoreiz šī konferencē pārstāv jaunu startotisko programmu aģentūru, kurā viņa darbojas kā projektu vadības un uzraudzības daļas vadītāja, un viņas atbildības ir Eiropas programmas, strateģiskā plānošana un ieviešana Latvijā, kā tāpat arī darbs pie jaunatnes politikas valsts programmas ieviešanas, bet ārpus šī te profesionālās darbības viņa ir arī vērtība brīvprātīgais darbs, un viņa zina, ka Ogrē viņa ir ļoti daudz laba izdarījusi gan ārpus, tā kā ārtelpā, gan iekšālpā skolās, bet šoreiz viņas tēma, par ko viņa dalīsies savās viedoklī un informācijā, ir par būtiskākajiem spēlētājiem jaunatnes politikas veidošanā un ieviešanā Latvijā tuvākajā desmitgadē. Tātad arī neliels tā kā ceļojums laikā ar skatu nākotnē un vairāk jāuzstāt šo te, kas būs lielā spēlētāja jaunatnes politikā. Maija, lūdzu, es redzu, ka tev ir atmūtēts mikrofons, vārds tiek dot tev. Lai veicas! Paldies, Valter! Paldies par pieteikumu! Gribu teikt arī paldies Kaņierim par uzaicinājumu šodien būt kā runātājiem un paust savu viedokli. Arī man ir sagatavota prezentācija, tāpēc es mēģināšu to līdz nošērot savu ekrānu. Kaut kā man nedod šo... dod gan tagad funkciju. Tātad, kā jau Valters minēja, šodien es pārstāvu jaunu starptautisko programmu aģentūru, un mūsu rīcībā ir dažādi rīki un programmas, ko mēs varam izmantot darbā ar jaunatni un arī darbā ar pašvaldībām un nevalstisko sektoru, kas ir tā kā mūsu mērķis būt par vadošo sadarbību šīm te iestādēm, lai attīstītu darbu ar jaunatni Latvijā. Kā jau Valters minēja, šodien manas prezentācijas tēma ir būtiskākie spēlētāji jaunatnes politikas veidošanā un ieviešanā Latvijā tuvākajā desmitgadē. Un es esmu izdalījusi 4, kas, man liekas, ir būtiski, gan šobrīd, gan arī nākotnē. Pirmais būtu Eiropas Savienība, jo tomēr mēs esam Eiropas Savienības valsts un jebkurā likumdošana, kas ir valstī, ir pakļauta arī Eiropas Savienības regulām, noteikumiem, direktīvām un tā tālāk. Kā otrs būtiskais spēlētājs Latvijas valsts, mūsu likumdošana, mūsu pamatnostādnes rīcības plāni. Kā trešais būtiskais spēlētājs, manuprāt, ir pašvaldības. Un ceturtais būtu jaunieši un citi jaunatnes jomā iesaistītie, kas strādā tieši ikdienā darbā ar jauniešiem. Ja mēs runājam tieši par Eiropas Savienības līmeni, tad
2018. gadā Eiropas Savienībā tika pieņemta jaunatnes stratēģija 19-27. Gadam, un kopumā Eiropā gan dažādās konferencēs, gan dokumentos tiek runāts par trīs tādiem spēcīgiem vārdiem, kas arī iezīmē to būtību. Engage, Connect and Empower kopumā runāja gan par iesaisti aktīvu, gan jauniešu iesaisti, gan jaunas darbinieku iesaisti dažādos procesos no vietējā līmeņa līdz pat Eiropas līmenim. Connect, tā kā savienot dažādas atkal iespējas gan jauniešiem, gan jaunas darbiniekiem, nodrošināt mobilitātes iespējas, brīvprātīgā darba iespējas, lai varētu sasniegt mērķus. Un Empower stiprināt iespējas veicināt arī ar dažādu atbalstu, gan neformālās izglītības atzīšanu, gan ar citiem rīkiem. Un ja mēs skatāmies uz mērķiem, kas stratēģijā ir izvirzīti, tad tas arī būtībā parādās, ka dot iespēju jauniešiem būt par savas dzīves veidotājiem, atbalstīt viņus, lai viņi ir patstāvīgi, lai viņi ir spējīgi pielāgoties mainīgai pasaulē. Un kā mēs zinām, pasaule mēdz mainīties sekundēs, kad mēs to arī nemaz negaidam. Noteikti mērķis ir arī rosināt jauniešus, kļūt par aktīviem pilsoniem, izrādīt šo solidaritāti un veikt pozitīvas pārmaiņas gan vietējā sabiedrībā, gan plašākā mērogā, uzlabot arī politiskos lēmumus, un lai tā ietekme būtu uz jauniešiem dažādās nozarēs. Un īpaši uzsvars ir tieši uz nodarbinātību, izglītību, veselības aizsardzību un sociālo iekļaušanu. Kā arī veicināt jauniešu nabadzības un arī diskriminācijas izskaušanu. Tie ir tie galvenie mērķi. Kā viena no stratēģijas sastāvdaļām ir arī jaunatnes mērķi, kas tika izstrādāti un apstiprināti struktūrētā dialoga laikā, kurā tika iesaistīti jaunieši. Es domāju, ka jūs visi esat pazīstami ar jaunatnes mērķiem, bet jebkurā gadījumā jūs varat atrast arī mājaslapā jaunas lietas LV apkopojumu gan ar mērķiem, gan ar rīcību, kas tiek sagaidīta. Un es domāju, ka nu, mums ir piedāvājums 11 šie te jaunatnes mērķi, kādā virzienā strādāt, bet nu, kvalitatīvi strādāt ar visiem visdrīzākais vienlaicīgi mēs nevarēsim. Tāpēc arī mēs jaunas starptautiskā programma aģentūra jau šobrīd domājam par tiem virzieniem, kas mums liekas būtiskāki un veidojam jau strateģiskās partnerības ar citām nacionālajām aģentūrām, citās valstīs un kā prioritārās šobrīd priekš sevis mēs esam izvirzījuši iekļaujošās sabiedrības veidošanu un runājot par iekļaujošu sabiedrību, nu, tā kā jādomā tādā plašākā mērogā, ne tikai par jauniešiem ar invaliditāti, ja, bet mēs te runājam arī, ka mēs svarīgi runāt arī par dzimumu līdztiesību, par bērnam jauniešiem un visām, nezinu, kultūru dažādību un visiem jauniešiem dot iespēju iekļauties sabiedriskajos procesos, izrādīt savu aktīvo pilsonisko līdzdalību un izmantot citas iespējas. Noteikti būtisks virziens ir garīgā veselība un labklājība, jo gan labbūtības pētījums, gan statistikas pārvaldes dati parāda, ka tā ir šī brīža problēma un depresijas un iespējamās pašnāvības ir jautājumi, par ko jārunā, kas jauniešiem ir aktuāli un jaunieši tāpat arī cieši no vardarbības un par šo te ir jārunā un jādomā un jāmeklē veidi un risinājumi turpmāk, kā veicināt jauniešu garīgo veselību un labklājību. Mūsuprāt, nekur mēs nevaram aiziet prom arī no kvalitatīvas mācīšanās un jāturpina strādāt pie neformālās izglītības, pie neformālās izglītības atzīšanas, neformālās izglītības iekļaušanas formālajā izglītībā, lai jaunieši saņem pēc iespējas labāku veidu iespēju, kā mācīties. Kā Valters teica, svarīga kvalitāte. Un arī pārējiem mērķi ir būtiski, un par ko mēs arī domājam, bet šie ir tie primārie
ko mēs šobrīd savu izvirzam kā prioritāti. Un vēl viena no prioritātēm ir noteikti atbalstīt arī lauku jaunatni, dot jauniešiem, kas arī varbūt mazajos pagastos un reģionos, kur nav iespēja iesaistīties jauniešu centros, ja, tad doties pie viņiem vairāk domāt un attīstīt mobilo darbu ar jaunatni vai meklēt arī digitālās iespējas, kā sasniegt visus jauniešus, jo kā arī iepriekšēji runātāji minēja, ja, jaunieši šobrīd ir internet, Un mums ir jāatrod labākais veids, kā viņus sasniegt un dot iespēju visiem. Eiropas Savienība arī piedāvā rīkus, arī nākamajam plānošanas periodam, ir, lai gan regulas vēl nav stājušās spēkā, bet ir skaidrs, ka ir plānots sniegt atbalstu caur divām programmām tieši jaunatnes jomā. Pirmā ir Eiropas solidaritātes korpus, kas piedāvās jauniešiem gan brīvprātīgā darba iespējas, gan darba un stažēšanās iespējas, gan arī izrādīt savu solidaritāti caur vietējā līmeņa solidaritātes projektiem. Mums gan vēl kopā jāstrādā visiem pie tā, lai stažēšanās būtu iespējama Latvijā, jo mums vēl šobrīd nav likumdošana šiem tu projektu veidiem, bet tas ir veids, kādā veidā jauniešus gan var iekļaut, gan iesaistīt, gan runāt par līdztiesības jautājumiem, gan par aktīvu līdzdalību, nediskrimināciju. Un otra programma ir Erasmus Plus. Mēs šobrīd viņu pazīstam kā Erasmus Plus, iespējams, ka nākotnē tā būs programma Erasmus, kas tāpat kā šobrīd piedāvās dažādas iespējas jauniešiem, kā jauniešu apmaiņas, jauniešu līdzdalības projekti un aktivitāte Discovery U, iepazīt dažādas kultūras dažādās valstīs, un tāpat arī stiprināt jaunus darbiniekus gan caur strateģiskās partnerības projektiem, gan caur jaunus darbinieku mobilitātes projektiem, un kopumā runāt gan par to, ka jaunatnes joma ir ļoti, teiksim, arī tā teikt, horizontāli vai starpinstitucionāli, jāsadarbojas dažādām nozerēm, jo jaunietis nav tikai jauniešu centrā, jaunietis arī skolā, jaunietis varbūt ir sociālā darbinieka redzeslokā, jaunietis iespējams ir arī policijas redzeslokā. Tā kā mums ir jāveido šīs te sinerģijas starp dažādām nozerēm, lai kopumā iegūtu jaunietis. Un tāpat būtībā sistēmai jābūt vienodai tā kā no Eiropas līmeņa līdz vietējiem pašvaldības līmenim, lai nav pretrunas ne rīcībā, ne dokumentos un darbībās. Tas tā ātri pārskrienot Eiropas līmenim. Ja mēs nonākam līdz nacionālajiem plānošanas dokumentiem, tad šobrīd nākamajam periodam ir apstiprināts bērnu jaunatnes ģimenes attīstības pamatnostādnes 21. un 27. Gadam, kuru mērķis ir dot ģimenēm ar bērniem, veidot ģimenēm ar bērniem draudzīgu sabiedrību, veicināt jauniešu bērnu labklājību, veselīgu attīstību un vienlīdzīgas iespējas. Lai valsts politika būtu izsvērta, pēcticīga un visaptveroša tieši bērnu un labklājības jaunatnes veselības un tiesību aizsardzības jomā. Kā prioritātes ir izvirzītas stipras ģimenes veseli aktīvi cilvēki, zināšanas un prasmes personības valsts izaugsmai un vienota un droši atvērta sabiedrība. Būtībā šīs ir pamatnostādnes, kurās tad jaunatnes sadaļu turpmāk mēs varēsim atrast. Un no plānotiem rīcības virzieniem, nu, es gribētu izcelt jauniešu pastāvīgās dzīves sākumu, kas šobrīd tā kā uz mums vairāk attiektos. Rīcības plāns nākamajam periodam vēl šobrīd nav pieejams, teikt, izstrādes stadijā, un arī ministrijā šobrīd tiek sagaidīts tieši no jums, jūs esat šie cilvēki, kas strādā ar jauniešiem, iespējams politikas attīstības prioritātes, priekšlikumus, un līdz 31. maijiem tos jūs vēl varat iesūtīt Laurai Antēnai ministrijā, lai mēs kopā veidotu jaunatnes politiku. Ja man jautātu, kādiem jābūt normatīviem regulējumiem nākotnē, lai būtu viegli strādāt tieši ar jauniešiem, un tas būtu atbilstoši jaunatnes darbam, tad es gribētu teikt, ka manuprāt ir svarīgi, lai tie dokumenti veicinātu gan ilgtspēju, gan sistemātisku jomu attīstību. Tiem noteikti jābūt balstītiem arī uz Eiropas Savienības darba ar jaunatni praksēm un atziņām. Būtiski, lai visas iesaistītās puses, gan valsts institūcijas, gan pašvaldības, gan citas darbā ar jaunatni iesaistītās personas un jaunieši
vienādi varētu izprast gan šo te jēdzienu, gan struktūru, gan būtību, un dokumentiem vajadzētu būt viegli uztveramiem, saprotamiem ikvienai no iesaistītām pusēm. Tiem nevajadzētu būt sadrumstalotiem, kad nezinu, kurā likumā meklēt uz mani attiecināmās lietas, tā, lai visām iesaistītām pusēm būtu viegli strādāt un sasniegt plānotos mērķus. Kā trešo līmeni es izdalīju pašvaldības un gribu minēt, ka, manuprāt, sistemātisks un ilgtspējīgs darbs ar jaunatni pašvaldībā ir kā obligāts priekšnosacījums un, attiecīgi, nākotnē būtu nostiprināms arī pašvaldību likumā, kā nevis iespēja, bet obligāta prasība. Ja mēs runājam par paveiktu un uz nākotni vērsto, tad gribu minēt, ka jaunatnes politikas valsts programmas ietvaros jau kopš 2017. Gada mēs esam sākuši atbalstīt pašvaldības, lai tās veidotu vienotu sistēmu darbam ar jaunatni, izstrādātu plānošanas dokumentus un kopumā no 17. Līdz 19. Gadam ir atbalstīti 80 projekti pašvaldībām, kas pie tā ir strādājuši. Ir arī piedāvāts individuālais atbalsts programmas Erasmus Plus ietvaros piesaistīti mentori, kas kopumā atbalstīja, palīdzēja izprast sistēmu un izveidot pašvaldībā sistēmu darbam ar jaunatni. Un nu, tādā nākotnes perspektīvā mēs jau šogad skatījāmies uz reformu, teritoriālo administratīvo reformu un piedāvājam iespēju iesniegt projektus konkursā par starpnovodu un starpnacionālo sadarbību. Tā kā, ja ir arī kāds pašvaldības pārstāvis, kuram tas vēl interesē, līdz 26. maijam noteikti var paspēt iesniegt projektu pieteikumu. Informācija ir mūsu mājaslapā, bet domājot par nākamo desmitgadi, es domāju, ka šie te virzieni saglabājas un arī pēc teritoriāla administratīvās reformas pašvaldībām būs jāturpina sniegt atbalsts gan caur valsts programmu, gan caur citiem rīkiem, to pašu Erasmus Plus, piemēram, lai sistēma tiek izveidota stabila, ilgtspējīga un tieši tāda, kāda ir nepieciešama jauniešiem konkrētajā jaunajā izveidotajā novadā. Manuprāt, ir svarīgi arī, lai pašvaldībās ir motivēti pieredzējuši jaunas lietas speciālisti un jaunas darbinieki. Es domāju, ka nevienam nav noslēpums, ka jaunas darbinieki diezgan ātri izdeg un pašvaldībā aizvada 2-3 gadus un tad atkal mainās. Lai šo te novērstu, tad kā viens no atbalsta punktiem, manuprāt, ir svarīgs supervīzijas, ko mēs sākām darīt jau šogad un saņēmām diezgan pozitīvas atsauksmes un vēlme arī turpmāk saņemt šīs te supervīzijas. Tad mūsuprāt ir svarīgs vienots jaunas lietas speciālistu, jaunas darbinieku mācību modulis, kas būtu tāds ilgtermiņa modulis, ne tikai 10 varbūt nodarbības, bet kur jauns lietas speciālisti, jauns darbinieki varētu regulāri visu laiku atjaunot savas zināšanas prasmes un pielāgoties mainīgai pasaulē darbam ar jauniešiem. Arī citās valstīs ir sertifikācijas sistēmas jaunas un lietas speciālistiem, jaunas darbiniekiem. Iespējams, arī Latvijā varētu ieviest šādu sertifikācijas un resertifikācijas sistēmu, lai varētu būt pārliecību, ka tiešām jaunas lietas speciālistiem, jaunas darbinieki ir arī guvuši jaunāko informāciju, pieredzējuši jaunākās izmaiņas un var strādāt tieši ar jauniešiem, pielāgojoties esošai situācijai. Un kā viens no atbalsta punktiem noteikti būtu, ja jaunas lietas speciālistiem tiktu izveidots vienots tīkls, kur viņi varētu dalīties dažādās metodēs, arī sniegt atbalstu un ar pieredzi apmainīties. Tādā veidā arī atbalstīt viens otru, ne tikai no ārs, bet dalīties savās arī problēmās un kopīgi rast risinājumus. Un tādā veidā tad arī pašvaldību līmenī varētu nodrošināt individuālu pieeju jauniešiem, pamatojoties uz viņu vajadzībām. Jo nu, mēs visi labi apzināmies, ka jauniešu centrs ir viena vieta, kur jaunieci var doties, ja, un parasti tur dodas aktīvie jaunieši, bet ir svarīgi arī iesaistīt nevalstisko sektoru, kas varbūt strādā ar specifiskākām mērķu grupām,
kā jau arī minēju, ja mēs gribam sasniegt lauku jauniešus, mums jādomā arī par mobilo darbu reģionos, un lai sasniegtu tos jauniešus, kas nekur nedodas, nav ne autobusa pieturā, ne arī jauniešu centrā, tad, bet sēž pie sava telefona ekrāna, tad mums ir jādomā par digitālo darbu. Un kā ceturto es minēju jauniešus, bet šajā mirklī nu, jaunieši ir, viņi var izteikt savas vajadzības, viņi var nākt ar saviem priekšlikumiem, bet ir vajadzīgi cilvēki, kas ar viņiem strādā. Un kā jau iepriekš minēju, jauns joma ļoti izteikta starpsektoriāla, tādēļ mums ir jāveido kopīgā sadarbība gan jaunatnes organizācijām, gan jauniešu domēm, jauniešu centriem, nevalstiskiem sektoram, izglītības iestādēm, sociālajiem dienestiem, jo tikai kopā mēs varam nodrošināt jauniešiem to visu labāko, atrast labākās pieejas, izvirzīt kopā prioritātes, iespējams atvērt likumu, mainīt definējumus, precizēt, ko nozīmē darbs ar jaunatni, ko nozīmē neformālā izglītība darbā ar jaunatni, atzīt šo te neformālo izglītību, lai beidzot mēs varam arī ne tikai izsniegt formālus sertifikācijas pēc skolas pabeigšanas, bet arī izstrādāt sistēmu, kā mēs atzīstam neformālo izglītību. Un risināt vēl ļoti daudz noteikti jautājumus, kas skar jaunatnes jomu, bet es to redzu tādā kopsadarbībā, starpsektoriālā sadarbībā, un lai kopā mums viss izdotos. Ļoti centos iekļauties savās 20 minūtēs. Ceru, man tas ir izdevies. Ļoti labi, tu esi ļoti, nu, tā kā pulkstenis iekļausies laikā, un paldies tev par šo prezentāciju un sniegto informāciju. Čata funkcija šeit Zoomā atdzīvojās, kad tu sāki runāt, un tur bija gan vairāki, gan komentāri par jaunatnes politikas pamatnostādnēm, kas vēl nav apstiprināts, bet ir izstrādes procesā, tas bija komentārs no Lauras Antēnas, un bija pāris reizes pieminēts, ņemot vairāk ir daudz dalībnieku šajā konferencē no NVO, no nevalstiskām organizācijām, bija aicinājums sniegt tavu skatījumu vai JSPA skatījumu uz nevalstisko organizāciju lomu kā nākotnes jaunatnes darba attīstībā. Varbūt tu vari šo te nedaudz pakomentēt par to, kā JSPA redz nevalstisko organizāciju lomu. Jā, es gribu teikt, ka šobrīd jau nevalstiskais sektors, man liekas, ir ļoti aktīvs un strādā ar jauniešiem un arī turpmāk nevalstiskais sektors. Bieži vien strādā tieši ar dažādām specifiskām mērķu grupām, ko mēs arī gribam iekļaut, un tāpēc es nevalstiskajā sektorā lielu lomu redzu, jo arī, ja mēs runājam par pašvaldību līmeni, tad nu, viens pats pašvaldību jaunas lietas speciālists vai jaunas darbinieks arī nespēja aptvert pilnīgi visu, viņam ir vajadzīgi sadarbības partneri, ja, rīki, kā strādāt, un attiecīgi nevalstiskais sektors, es domāju, ir ļoti lielisks veids, kā veidot šīs sinerģijas un sadarbības. Un jā, te parādās ar vien vairāk jautājumu, bet tad varbūt uz dažiem no tiem arī, kā jau uz jautājumiem Artūram, sniegsim atbildes pēc tam Facebook pasākumā, bet varbūt noslēdzošais jautājums ļoti par tā kā Eiropas Savienības un padomas direktīvām. Bija jautājums, vai normatīvos tiek izmanto tikai Eiropas Savienības prakse, vai tiek ņemta vērā arī Eiropas padomas materiāli? Vai tev ir kāds komentārs par šo? Nē, protams, mums jācenšās ņemt vērā visas iespējamās prakses, lai sasniegtu labāko rezultātu. Mēs nevaram šauri skatīties tikai uz kādu vienu sadaļu vai vienu praksi. Tā kā mums jāņem vērā gan ārējā prakse, gan arī mūsu iekšējās vajadzības un mūsu iekšējās labās prakses un kopumā veidot labāko sistēmu. Labi. Un jā, un tad vēl pēdējais zvans, ja kāds cilvēks tiešām ļoti grib saņemt atbildi uz savu jautājumu šobrīd, tad ir iespēja piespiest zilo īkšķīti uz augšu un uzdot jautājumu skaļi pasakot to mikrofonā ar kameru. Tā kā tad lūdzu, šis ir brīdis, kad jūs to varat darīt, ja tāda vēlme ir. Tā. 5, 4, 3, 2, 1. Labi, tad paldies, Māja, tev par šo te prezentāciju sniegumu. Aplausi, salūta un varavīksnes.
Un mēs esam gatavi doties uz 4. Runātāja priekšnesumu. Un kā 4. šajā konferencē uzstājas Evija Pelša, kas ir Rīgas domas izglītības, kultūras un sporta departamenta jaunatnes nodaļas galvenā speciāliste un eksperte. Un Evijai ir ļoti liela pieredze jaunatnes darbā, gan strādājot par skolotāju, gan darbojoties valsts izglītības satura centrā, gan domājot par to, kāda ir Rīga tā kā skolēnu padomju, pašpārvalžu nozīme jaunatnes politikas un skolas ikdienā. Un šobrīd viņas tā kā profesionālais fokus ir vairāk uz jaunatnes darba un starpinstitūciju sadarbības veidošanu un virzīšanu. Un viņas tēma, par ko viņa savās 20 minūtēs mums dalīsies, ir šodienas un nākotnes izaicinājumi jaunatnes darbā. Manuprāt, ļoti izaicinoša tēma. Veiksmi, Evija, tā vārds tiek dots tev. Ceru, ka viss mikrofons ir atmutēts. Lūdzu, dodu tev mikrofonu. Jā, paldies. Es ceru, ka jūs man dzirdat. Vispirms es gribētu teikt labdien visiem klātesošajiem, labdien konferences dalībniekiem. Un parasti droši vien tas ir tas, ko visbiežāk mēs dzirdam. Man prieks jūs redzēt tik kuplā skaitā, bet es laikam nevarēšu teikt, ka man ir prieks jūs redzēt. Es vairāk jūs sajūtu visus, jo es jūs visus vienlaicīgi neredzu ekrānā, bet arī nu, tā tad pāršķirstot un skatoties, kas piedalās šajā konferencē. Vislielākais prieks man ir par to, ka auditorija ir tik ļoti dažāda un tik daudz krāsaina. Arī es esmu sagatavojis prezentāciju, jo droši vien skatoties ar acīm un piesaistoties atsevišķām frāzēm, vārdiem un tā tālāk, droši vien būs vieglāk uztvert to, ko es stāstīšu. Tā. Jā, es ceru, ka prezentāciju jūs visi redzat. Un tātad tas nu, virsraksts, jāsaka, ir tāds pretenciozs. Un tad, kad es gatavojos konferencē, tad, kad man uzrunāja sāstīt, un tad, kad es pat formulēju šo te virsrakstu, tad es sapratu, ka tas ir vislielākais izaicinājums arī man pašai runāt par šodienas un nākotnes izaicinājumiem jaunatnes darbā. Jo tāpēc, ka... Nu, mēs diezgan daudz saprotam, ka mēs ar vien vairāk attālināmies no šīta jauniešu vecuma. Un tātad tas nozīmē, ka stāstīt par to, kas tad ir nepieciešams jauniešiem, nu, diezgan tajā visā ir jāiedziļinās, jāmēģina sajust, jāmēģina saprast. Man pašai ir nācies gan pietuvinātāk, gan attālinātāk darboties jaunatnes jomā, brīžiem tātad varbūt vairāk vērojot, kas notiek, brīžiem tieši iesaistoties. Un tātad tas mans stāstījums būs balstīts gan pieredzē, manā personīgajā pieredzē strādājot dažādās institūcijās, protams, arī runājot ar saviem kolēģiem jaunatnes nodaļā, kādas tad ir mūsu prioritātes, un tā kā es pārstāvu Rīgas domas izglītības kultūras un sporta departamentu, tātad kas ir tas aktuālākais tieši mums jaunatnes jomā, un kā mēs šo jaunatnes jomu saredzam, ko mēs saredzam kā izaicinājumu šodien, un par ko mēs domājam nākotnē. Tātad, vispirms es gribētu iesākt ar, jā, es atvainojos. Ļoti normāli, arī šajā tiešsaistes pasākumā ir tehniskas problēmas, tā kā mēs esam ne ar ko neatšķiramies no citām online vidēm. Ceru, ka tev arī ir jā, tu... dosies. Mhm.
Jā, kamēr Evija cīnās ar prezentāciju, gribu atgādināt, ka Zoom čats vēl joprojām ir aktīvs, un arī, ja jūs vēlaties uzdot savu jautājumu pēc prezentācijas skaļi ar mikrofonu, bet īsti nevarat atrast, par kādu zilo īkšītis runāja, tad droši arī čatā piesakāties, ka jūs vēlētos šo jautājumu uzdot skaļi. Redzu, ka Evija ir izdevies viss tik skaidrībā ar prezentāciju. Aiziet, laižam tālāk. Laižam tālāk. Mazliet varbūt atsaucoties uz pirmo runātāju, uz Artūru Miksonu, es izvēlējos savas prezentācijas iesākumā divus terminus, kas ir arī, protams, viens no šiem terminiem parādās dokumentācijā saistībā ar jaunatnes darbu. Otru terminu mēs mēdzam lietot. Arī šur tur mēs viņu varam izlasīt, jā, bet vienmēr ir diskusija par to, ko tad mēs īsti daram, vai tas ir darbs ar jaunatni vai jaunatnes darbs. Un kāpēc sacaucos uz Artūru Miksonu, jo šiem te diviem terminiem es mēģināju paskatīties vairāk tādā filozofiskā nozīmē. Un ja mēs skatāmies uz terminu darbs ar jaunatni, kas šobrīd tiek lietots dažādos dokumentos, tad man tas vairāk liekas, ka vai nu tas ir tas aspekts, ka man visu nodrošina, ja jaunietiem viss tiek jau piedāvāts, vai arī varbūt tas ir tas, ar ko mēs sākam, tas ir pats sākums, jā, tātad darbs ar jaunatni, kamēr, ja jaunietis nav motivēts, viņš īsti nezin, kurā virzienā iet un tā tālāk, tad patiešām mēs viņam piedāvājam. Bet varbūt tas ideālais modelis, uz ko mēs ejam nākotnē, tas ir jaunatnes darbs, tad, kad jaunietis ir pats jau motivēts, pašam viņam ir pietiekami daudz dažādu interešu, iniciatīvas un tā tālāk, un tātad tas ir tas ideālais variants, uz ko mēs ejam, bet diemžēl diezgan daudz gadus mēs par to runājam, un mums varbūt neizdodas ļaut jaunietim pašam vairāk darboties, vai ne ikdienas steigā, vai kā citādi, citu apsvērumu dēļ, bieži vien mēs piedāvājam projektus, aktivitātes, pasākumus, dažādus konkursus un tā tālāk, dažādas citas lietas, jā, bet tas ir tas, ko varbūt ir izveidojis jaunatnes darbinieks, jā, un jaunietis ir varbūt tas, kas pasīvi iesaistās. Tātad tas nākotnes redzējums droši vien būtu tas, kā arvien vairāk mēs gribētu redzēt to jauniešu aktivitāti. Te tiem sīkiem burtiņiem vienkārši es esmu apakšā atgādinājusi citējot to, kas ir rakstīts mājaslapā jaunatnes lietas.lv, tātad kādā veidā, kā tiek definēts šis termins darbs ar jaunatni, un pēc būtības jau viņš atklāja to, ko mēs daram, jā, bet tātad es teicu, tas ir tas definējums, ko mēs redzam likumdošanā, bet ja mēs filozofiski uz to paskatāmies, tad droši vien man pie sirds vairāk būtu tas jaunatnes darbs, un tāpēc piedodiet, ja prezentācijā šur tur es lietošu šo te otro formu, jā, kas varbūt nav īsti saskaņā ar likumdošanu. Otrais slaids ir par dokumentiem, un arī es esmu mēģinājis atspoguļot, kurā brīdī šie te dokumenti ir izstrādāti, kad viņi ir pieņemti. Par dokumentiem, kuri šobrīd tiek aktualizēti, par kuriem mēs domājam, ka tajos ir nepieciešams izmaiņas, un ja mēs paskatāmies, tātad jaunatnes likums ir pieņemts 2008. Gadā un stājies spēkā 2009. Gadā, un pēdējie grozījumi arī jau ir 2016. Gadā, tātad tas ir pirms 4 gadiem. Un tieši tāpatās ir arī ar diviem dokumentiem, kurus es vistiešāk iesaistīt, par ko es stāstīšu mazliet vēlāk, un arī par ko mēs runāsim meistarklasē. Tātad tas ir jaunatnes lietas speciāli profesijas standarts un jaunatnes darbinieku profesijas standarts, kas arī ir gana seni, tātad ir vairāk kā 10 gadi jau pagājuši, kopš šie dokumenti darbojās, un jāsaka tā, ka, protams, tajā brīdī tie dokumenti tapa atbilstoši tā laika nepieciešamībai, atbilstoši tā laika izpratnēji, varbūt kādiem citiem vēl papildu apsvērumiem, un šobrīd, arī jau iepriekšējā runātāja aktualizēja šo te dokumentu jautājumu, ka tajos ir nepieciešams dažādas izmaiņas, kas atbilst šim laikam, un arī domājot par nākotni, lai, teiksim, mūs neierobežo kaut kādā veidā, īstenot tās nākotnes ieceres un vajadzības, kuras mēs vēl tikai varbūt sagaidām. Runājot par jaunatnes lietas speciālistu un jaunatnes darbinieku standartu, tātad šobrīd ir izveidota darba grupa, tā ir Izglītības un zinātnes ministrijas iniciatīva,
Plāns tad ir aktualizēt šo te standartu. Es zinu, ka konferencijā arī piedalās mani kolēģi no darba grupas, jo darba grupa ir starpinstitucionāla. Es šajā darba grupā pārstāvu pašvaldību, bet kā jūs redzat, tad pirmā darba grupas sanāksme notika šī gada janvārī. Un tātad iesaistītās puses ir, nu tas spektrs ir ļoti, ļoti plašs, tās ir gan valsts institūcijas, pašvaldības, augstskolas, nevalstiskās organizācijas, neatkarīgie eksperti, un līdz ar to, protams, ir arī dažādi viedokļi, dažādas tās nepieciešamības, ko kurš vēlās šajā dokumentā ieraudzīt, iestrādāt, protams, dokuments patreiz vēl ir darba formā, Un es ļoti ceru, ka arī nu, vismaz lielākās organizācijas un arī pašvaldības savienība, ka būs iespēja tajā brīdī, ka tas dokuments jau būs nu, tādā lielākā gatavības pakāpē, arī runāt par šo dokumentu un skatīties, vai patiešām viss tajā ir ietverts, bet kā jau es teicu, pie tā mēs pakavēsimies mazliet vairāk darba grupā, bet mums ir tāds ļoti, ļoti sarežģīts nu, uzdevums, tātad nepazaudēt kaut kādas tās lietas, kas mums ir svarīgas, un arī iestrādāt ne tikai to, kā mēs šobrīd darām, bet domāt varbūt, kā vajadzētu darīt, kā tam vajadzētu būt. Ja? Jo varbūt iepriekšējais periods vairāk iezīmējās ar to, ka šajā standartā tika ietverts tādas lietas, kā tajā brīdī notika šis te jaunatnes darbs. Ja? Tātad patiešām domājot par nākotni, un arī domājot par nākotnes perspektīvām, arī darba grupā mēs par to esam runājuši, ka ir teiksim, dažādi aspekti, ko mēs varbūt pat šobrīd neparedzam. Jā, tad mēs neveidojam šo te standartu vienam gadam, tieši tāpat mēs arī jaunatnes likumu neveidojam vienam gadam, bet mēs neparedzam, un mums tā kā būtu jābūt tik pietiekam viediem, lai nu, mēs tā kā iekļautu tās lietas, kas mums būs nepieciešams nākotnē. Par tātad darbības jomām, runājot šī paša gan jaunatnes darbinieku standarta aspektā, gan vispār par tām jomām, tātad ar ko strādā jaunatnes darbinieki. Protams, kā jau es teicu, nevalstiskās organizācijas droši vien minēs citas lietas, pašvaldība teiks par kaut ko mazliet citu, jā, bet tātad, nu, katram būs tās savas vajadzības, bet mēs izvēlējāmies kopā ar kolēģiem trīs tādus būtiskākās jomas, kas mūsuprāt, Ik pa brīdim ir mēģinājums, nu, piemēram, teiksim, darbu ar sociālā riska grupas jauniešiem mobilo jaunatnes darbu, tā skaitā ielu jaunatnes darbu, aktualizēt. Jā, ik pa brīdim ir bijuši tādi mēģinājumi izveidot sistēmu, bet varbūt nu, tas īsti nav tā vainagojies ar panākumiem. Un šis aspekts ir ļoti, ļoti būtisks, jo kā mēs redzam, protams, mums vieglāk vienmēr strādāt ar motivētiem jauniešiem, ar jauniešiem līderiem, ar aktīviem jauniešiem, un mums vienmēr sarežģītāk ir meklēt šīs te metodes, kādā veidā mēs tad varam strādāt ar sociālā riska grupas jauniešiem. Rīgas pašvaldība ir gan caur projektiem, iesaistīsies dažādos projektos, lai šo jautājumu risinātu, un arī nu, tā ļoti nu, tā likus akcentu tieši uz ielu jaunatnes darba sistēmas izveidi. Un es esmu lasījusi vairākus tādus viedokļus šajā periodā par to, ka mums bija nu, saistībā ar krīzi tāds aicinājums palikt mājās. Un tad ir, protams, bijis tas jautājums, ko tad šajā brīdī dara jaunieši, ja, ka varbūt mums vajadzētu iet pēc iespējas vairāk ielās un strādāt ar jauniešiem tieši ielās. Bet darbojoties tātad tieši ar ielu jaunatnes darbu un strādājot šajā te darba grupā, tas mūsu kopīgais vērojums ir bijis tāds, ka patiesībā to ielu jaunatnes darbu mums nemaz nav tik daudz nu, tādu labu speciālistu, ja pareizāk sakot, tikpat kā nav tādu speciālistu, kas to profesionālā līmenī varētu veikt. Līdz ar to, nu, varbūt tas mans aicinājums ir, ja piemēram kādas nevalstiskās organizācijas vai kādas citas struktūras saredz sevī šo spēju, šo varēšanu, šo resursu, iesaistīties ielu jaunatnes darba veikšanā, tad mēs ļoti, ļoti aicinātu. Nākošajā slaidā es arī parādīšu, kur jūs varat ieskatīties nu, tādos ieteikumos, kas mums ir radušies šī te projekta ietvaros, bet tātad tas būtu tāds ļoti, ļoti svētīgs darbs, kur mēs labprāt
paplašināt to spēlētāju loku, kas tātad veic šo ielu jaunatnes darbu, jo kā mēs redzējām, nu, tas patiešām ir sarežģīti, tur ir nepieciešama vesela virkne personības īpašība, varbūt, lai mēs vispār to varētu darīt, kā arī, teiksim, tur ir varbūt dažādi citi kritēriji, kāpēc tas tik vienkārši neizdodas. Tad vēl viens aspekts, ko arī iepriekšējā runātāja jau pieminēja, tas ir digitālais jaunatnes darbs, ko mēs novērojām tieši šajā krīzes posmā. Šobrīd, jāsaka tā, nu, varbūt mazliet smejoties, var teikt, ka mēs šobrīd veicam digitālo jaunatnes darbu kaut kādā mērā, jā, kaut kāds digitālā jaunatnes darba elements šī konference ir noteikti, jā, bet tā tad arī par šiem aspektiem. Un, protams, runājot par digitālo jaunatnes darbu, tad ir jādomā par to, cik tālu mēs ejam šajā digitālajā pasaulē, kā mēs viņu cik liederīgi izmantojam. Šos te digitālā jaunatnes darba elementus. Jā, protams, ir tas, kā mēs varbūt varam satikties ar jaunieti, kā mēs viņu varam uzrunāt, bet tajā pašā laikā, protams, arī ir jautājums par to balansu, kur, teiksim, varbūt pietiek veikt šo te digitālo jaunatnes darbu un kur paralēli ir nepieciešama arī klātienes tikšanās, socializēšanās, dažādas fiziskās aktivitātes un tā tālāk. Jā, tātad tas ir tāds, nu, diezgan tāda šaura ir šī te robeža, jā, jo pilnībā pāriet, protams, uz digitālo darbu mēs nevaram bez šabām. Un tad trešā tāda lieta, kas arī izkristalizējās daudz vairāk tieši šajā te krīzes laikā, tās ir pašapkalpošanās un pašrealizācijas prasmi attīstīšana, un te es vēlreiz mazliet atsaucos uz jaunatnes likumu, tur tiem maziem burtiņiem jūs varat izlasīt, ka tātad tie pamata uzdevumu darbā ar jaunatni, es esmu pieminējis te tikai divus ieskicējus tādam ieskatam, jā, piemēram, nodrošināt jauniešu iespēju iegūt dzīvē nepieciešamās prasmes un tieši tāpat nodrošināt jauniešiem iespēju liederīgi izmantot brīvo laiku, bet, ja es nezinu, kādā veidā to darīt, tad es to iespēju, diemžēl, nevaru izmantot. Jā. Tad, nu, acīm redzot, mums ir vairāk jādomā par to, lai jaunieši ne tikai ir kā patērētāji, ja, ne tikai kā pakalpojumu ņēmēji vai teiksim, izmanto to, ko mēs piedāvājam, bet kādā veidā viņi paši izrāda savus iniciatīvus un savus kaut kādus, realizē kaut kādas savas idejas, jo to mēs novērojām gan šajā attālinātajā mācību procesā, ja, ka bieži vien problēmas rodās tāpēc, ka trūkstās patstāvības, ja, un prasmes pašam strādāt, gan arī, piemēram, teiksim, trūkstās prasmes piepildīt savu brīvo laiku, pavadīt savu brīvo laiku, ja, un mēs nezinām, kā to īsti darīt, tad līdz ar to arī mēs varbūt nezinām, kā tās iespējas mēs varam izmantot. Jau manas pieminētais, kuras plašāk stāstīja par sociālā riska grupas jauniešiem un tieši par ielu jaunatnes darbu, tātad, kā jau es teicu, ja, teiksim, nu, rodās tāda interese un liekas, varbūt mēs arī varētu pamēģināt strādāt šajā te jomā, tad projekta ietvaros tika izveidotas metodoloģiskās vadlīnijas praktiskam ielu jaunatnes darbam Rīgas pašvaldībā. Te ir aplūkots divas apkaimes, tā ir Bolderāja un Origo apkaime, bet kā jau mēs arī esam rakstījuši, jā, tie mazliet atsaucas, apakšā tiem maziem burtiņiem atsaucas uz projektu, maz sapraksts par to, kādā veidā šīs te vadlīnijas ir tapušas, bet sīkāk jūs ar tām varat iepazīties un arī ar tādu informāciju par pašu projektu norisi norādītajā saitē. Prezentācija jums noteikti arī būs pieejama, tā kā jūs varēsiet arī to saiti šajā prezentācijā atrast. Un mēs esam rakstījuši, ka tas ir atvērts materiāls. Tā ir mūsu pirmā pieredze. Un līdz ar to mēs, protams, piedāvājam veidot pieredzi citās varbūt apkaimēs, ja jūs redzat sevī tādu resursu. Uzreiz man jāsaka tā, ka arī vērojot, piemēram, to pašu Bolderājas un Origo apkaimi, bija diezgan lielas atšķirības, kādā veidā ir veicams vienā vai otrā vietā šis te ielu jaunatnes darbs. Tā kā tā ir tāda mazpētīta lieta, kur mēs arī sadarbojāmies ar ārvalstu ekspertiem un aizgulām ārvalstu pieredzi un klausījāmies, kā tas notiek citās valstīs. Tad, protams, ir gan nepieciešama likumdošanas sakārtošana, gan sadarbība ar citām institūcijām, gan veseli virknē citu lietu, lai to varētu nu, tā pilnvērtīgi veikt.
Tad, tā kā es pārstāvu Rīgas pašvaldību, tad es ieskicēšu, kādi ir tie mūsu izaicinājumi. Tātad mums ir izstrādāts Rīgas pilsētas darba ar jaunatni plāns 19.23. Gadam. Un šajā te plānā, tātad, protams, ir vesela virkne arī citu lietu, ne tikai šie trīs aspekti, bet šie trīs aspekti tiešām būtu uzskatām par tādiem lielākiem izaicinājumiem. Tas ir pirmam kārtām partnerība aktuālo jautājumu risināšanai. Tātad, nu, sadarbība, ko, kā es teicu, arī strādājot ar ielu jaunatnes darbu, ko mēs novērojam, ka, piemēram, teiksim, dažādas pašvaldības institūcijas un arī organizācijas veids var būt kaut kādus šīta darba fragmentus, katrs veids labas lietas, varbūt daļa jaunieši par to vispār neko nezin, daļa jaunatnes darbinieki par to neko nezin, viena institūcija par otru nezin, ja, un nav šīs te savstarpējās sasaistas, ja, tātad, protams, aktualizēt arī to sadarbību, lai mēs gan resursus taupītu, gan arī iegūtu pēc iespējas vairāk iespēju dažādu labu lietu un aspektu īstenošanai. Tad, protams, arī NVO kapacitātes stiprināšana un ne tikai tādā nozīmē, kā šis viens mūsu konkurss nevalstisko organizāciju kapacitātes stiprināšanai, bet, protams, arī kapacitātes stiprināšana tādā nozīmē, lai mēs iegūtu tik stabilas jaunatnes organizācijas, kuru mēs varētu arī deleģēt atsevišķas pašvaldības funkcijas jaunatnes jomā. Un, kur mēs zinām, ka tas ir stabils un tāds domājošs un arī tāds partners, uz kuru mēs varam paļauties, jā, un tātad droši tas ir mūsu nu, papildu resursus, mēs varam paplašināt tādā veidā resursus jaunatnes darbā. Un, protams, trešais izaicinājums jau manis plaši pieminētais darbs ar sociālā riska jauniešiem vis dažādākos aspektos, gan tie, kas izkrīt no skolas sistēmas, gan tīri, kas ir nu, ielu jaunieši, jā, gan arī varbūt tas brīvā laika istaba piedāvājums un brīvā laika centra piedāvājums, gan arī nu, vis dažādākie citi aspekti saistībā ar sociālā riska jauniešiem. Un tātad izaicinājumu to visu īstenojot, pirmām kārtām, kā mēs esam konstatējuši, daudz šīs te jomas, kas varbūt nav tik ērtas, tik apgūtas, jā, tur ir problēma kvalificēt jaunatnes darbinieku trūkums, tāpēc arī iekavās ir pieminēts ir īpaši darbam ar riska jauniešiem. Tādam atvērtam darbam ar jauniešiem piemērots infrastruktūras trūkums, jo piemēram, nu, dažādiem pūciņiem vai nometnēm vai kādām citām aktivitātēm, jā, tur varbūt mums ir šīs te infrastruktūras iespējas, jā, bet tātad, ja mēs ārpus tā kaut ko vēlamies veikt papildus vēl, jā, tad atvērtiem darbam piemērot infrastruktūru nevienmēr atrodas. Un pakalpojumu savstarpējā nesalāgotība, tukšie laukumi. To īpaši tur mēs tās paralēlas vilkām un veidojām dažādas schēmas un tikāmies ar institūcijām, strādājot ar ielu jaunatnes darbu, kur mēs redzējām, kad, nu, piemēram, teiksim, vai tur tiekoties ar pašvaldības policiju, vai tiekoties ar sociālo dienestu, un saka, jā, bet mēs to jau daram, un izrādās, ka mēs par šo pakalpojumu nezinām. Jā, tātad pēc iespējas nodrošināt, ja kaut kādu vienu lietu jau kāds ir uzsācis, jā, tad to varam mēs nenodrošināt, mēs varam savus resursus pārvirzīt kaut kur citur. Tātad tie ir izaicinājumi Rīgas pašvaldībai. Un pašā noslēgumā es esmu tādas piedāvājusi jums divus attēlus. Viens attēls ir diezgan pazīstams, mēs parasti runājam par aizberga redzamo un neredzamo daļu. Tad šajā gadījumā gribas teikt tā, ka, protams, tā neredzamā daļa tie ir tie izaicinājumi. Un tad tas mans aicinājums noteikti ir, te atkal būs stāsts par to iziešanu no savu burbuļa, par drosmi ienirt un redzēt visu to aizberga neredzamo daļu. Un tajā pašā laikā arī klausoties stāstu par iziešanu no savu burbuļa, te bija tas, ka es jaunietu varu vest tik tālu,
cik es aizeju pats, bet manuprāt liekas tā, ka man ir ne tikai jāizved jaunieti tik tālu, cik es pats var aiziet, bet man jāļaut tam jaunietim vienā brīdī paiet sev garām, un tas ir tas augstākais vainagojums manam darbam, ka tālāk viņš aiziet man pa priekšu un man vēl aiz sevis. Tā kā spēt paļauties uz to, ka to, ko jaunieši ir iecerējuši, viņi arī izdarīs un ļaut viņiem to darīt. Paldies! Juhu, paldies, Evija, paldies! Arī tavas prezentācijas laikā čats atdzīvojās, un es vēlos, nekas es tā uzdošu jautājumu, kas bija parādījās. Pirmais bija jautājums par iedalījumu jaunas lietas speciālists un jaunas darbinieks, un cik ļoti tas ir Latvijā nepieciešams, jo ir bieži gadījumi pašvaldībā, kad viens cilvēks veic nu, šīs tādas divas funkcijas, un vai... Vai, jā, jautājums bija par to, cik ļoti nepieciešams ir šāds tais sadalījums. Un tur arī tur cilvēki jau komentē, arī sniedz savu viedokli, tā kā varbūt to pateikt skandu savu. Par to mēs runāsim atsevišķi arī meistarklasē, tur man ir paredzēts tā kā nu, mazliet plašāks stāsts par to, bet te es tikai varu komentēt, ka, protams, mums ir arī viedokļi dalījušies darbgrupā, ministrijas darbgrupā, kur mēs strādājam. Un domājam, vai ir nepieciešami divi šādi standarti, vai tomēr varbūt tas ir viens standarts, jā, un otrs variants ir, ka tas ir tas, nu, teiksim, tas jaunatnes lietas speciālists ir nu, amats pašvaldībā, jā, un varbūt ka tās ir tās karjeras izaugsmes iespējas jaunatnes darbiniekam. Tad ļoti konkrēts jautājums bija par to, vai būs tuvākajā laikā jaunatnes lietas speciālistu apmācības. Vai kad vai zināms, kad būs? To man būs jājautā droši vien kolēģiem, vai mani kaņieru kolēģi varbūt var kaut ko komentēt. Robert? IZM jau, es domāju, ka tie ir par jaunas lietu speciālistiem, tos jau IZM koordinē un aģentūra. Varbūt tad kāds no kolēģiem to var precizēt. Mm-hmm. Vismaz, kad es gāju, tad IZM to organizēju. Laura Antēna raksta, šogad būs, bet konkrēts laiks vēl nav noteikts. Uh-huh. Ļoti konkrēta īsa atbilde. Un, nu jā, un tad es nezinu, vai varbūt ir kāds, kas grib uzdot skaļu jautājumu, kamēr es vēl nolasu Agnijas jautājumu par to, vai kā var radīt sistēmu, lai Rīgas un citas pašvaldības būtu iespēja legāli atbalstīt nevalstiskās organizācijas ar telpu izmantošanu bezmaksas jautājumiem. Vai tev, Evi, ir ko teikt šajā jautājumā? Kā var? Šobrīd es droši vien uz to jautājumu neatbildēšu. Tur man vēlreiz ir jāpārunā kolēģiem, jo es zinu, kā arī Agnijai bija tikšanās par šo jautājumu, gan ar manu nodaļas vadītāju Dmitriju, gan ar citiem kolēģiem. Jā, tā kā nu, es patreiz... Atļaušos to jautājumu atstāt atvērtu un precizēt. Ok. Labi. Nu tad iespēja uzdot jautājumu skaļi mikrofonā, vai nu piesakoties čatā, vai paceļot zilo īkšķīti, ja kāds jūtas iedvesmots to darīt. Šobrīd ir brīdis tam. Pieci, četri, trīs, divi. Viens. Ok, tad vēlreiz aplausīju Evijai. Un paldies tev par prezentāciju. Un visiem konferences dalībniekiem pirms mēs aiziem pauzē būs ļoti atbildīgs uzdevums. Būs uzdevums piedalīties online aptaujā, respektīvi pēc īsta brīža jūsu ekrānos. Vajadzētu parādīties jautājumam ar vairākiem atbilžu variantiem. Un šis te jautājums būs par... būs par to, cik noderīgas vai vērtīgas Valter, ir pacelta roka beidzot. Ir varbūt. Pacelta roka, Valentīna vēlas runāt. Tātad, Valentīna, es vēlos, lai tevi atmūtējam. Tā. Valentīna. Tev vajadzētu apstiprināt to, ka es... Vai arī mūsu hostam vajadzētu atmūtēt Valentīnu.
aptauja atgriezīsies pēc brīža, jā, ja mēs... Tagad tik satraucoši, ka cilvēks beidzot grib runāt, bet mēs viņu atgriezīsies. Tā, Valentīna pacēla roku, bet vai Jānis var atmūtēt Valentīnu? Valentīnai viss ir izdarīts, viss ir atmūtēts, bet viņa... Nu, labi. Tad varbūt es aicināšu Daci palaist vēlreiz aptauju, lai dalībnieki var atbildēt par to, cik noderīgs vērtīgs bija runātāja prezentācijas. Un kamēr jūs atbildat uz šīm te jautājumiem, sākšu lēnām stāstīt par to, kas notiks tālāk. Tālāk mēs dosim jums iespēju garākai off-screen pauzei, kurā jums ir iespēja darīt, kas vien jums ienāk prātā. Un oficiāli atgriešanās konferencē notiek 2:00. Un tajā brīdī jums ir jādodas uz Zoom linku, uz darba grupu, kurā jūs pieteikšies. Jums e-pastos būtu jābūt uzaicinājumam pievienoties citam Zoom linkam, nevis šim te kopējai telpai, kurā tad jūs 45 minūtes pavadīsiet darba grupās. Uzreiz vēlos pieminēt, ka darba grupu process netiks ierakstīts, taču tiks ierakstīts noslēguma sadaļa no pēdējās 15 minūtes, kurās aicinam jūs visus atgriezties atkal šinī te Zoom linkā un Tajā brīdī tad darba grupu vadītāji padalīsies ar galvenajām atziņām, galvenajām atbildēm, kas būs radītas šinī katrā darba grupā. Un tad būs arī vārds kaņiera meitenēm, lai oficiāli arī noslēgtu, ja, jo pasākums ir jāatklājumi arī jānoslēdz. Hello, welcome back visiem, kas ir atgriezušies no meistarklasēm. Esam nedaudz mazāk kā pašā konferences sākumā, bet tas nekas, jo zinu no kaņiera apskriešanas, ka ir vēl cilvēki, kas ir procesā no darba grupām pārējot atpakaļ uz lielo konferences telpu. Es ceru, ka jums bija vērtīgas arī meistarklases, ne tikai lekcijas, kas bija pirmajā daļā, un tā kā nebija iespēja jums apmeklēt visas meistarklases darbnīcas darba grupas, tad es aicināšu no katras darba grupas moderatoru padalīties ar galvenajām atziņām, atbildēm, rezultātiem no darba, ko jūs veicāt šajās 50 minūtēs. Un kā pirmo es aicināšu Robertu Vītolu padalīties ar secinājumiem, atbildēm, ko nu jūs esat sastrādājuši. Tad Roberta, vārds tev un mikrofons un video. Jā, sveiki, sveiki. Jā, tad, ja pirmajā daļā viss tā ļoti gludi, tad manā meistarklasē drusciņi mums pietrūka laiks, un es atvainojos kolēģiem un par to. Taču, lūdzu, mēs nepaspējām varbūt apkopot tik ļoti ierakstīt, bet ja kāds vēl var, tad ierakstīt tagad. Bet tas, par ko mēs kopumā runājam, tur Valentīna gribēja ierakstīt čatā un vēl cits grupiņas ierakstīt droši čatā tagad, to savu redzējumu. Bet tas kopējais, man liekas, man atnāca tādos četros vārdos, kad ir jārunā, ir jārisina, runāt, risināt, rīkoties un rezultāts būs. Un iespējams, ka šodien meistarklasē mums pietrūka drusciņu laika, lai kārtīgi izrunātu un iedziļinātos tajās paši individuālajās sadarbībās. Taču skaidrs ir viens, ka ir katram tik ļoti dažādas tās situācijas un tās ikdienas, kā strādā ar jauniešiem gan NVO, gan pašvaldības, gan arī jauniešu centros, kur viņi atrodas, vai viņi ir lielāka vai mazāka pašvaldība. Kas brīžiem šķiet, ka tā kā apgrūtina to sadarbību. Taču
man gribētos cerēt un ticēt, ka šie mazie piemēri, kā var tomēr risināt un meklēt, mēs jau šodien runājām par burbuļiem, kur mēs kā cilvēki varbūt tā skaiti, kur grupiņā iepazinos tur ar Annu vai ar Jūri, un hei Anna, kas ir tev, hei Jūri, kas ir man, varbūt mēs varam kaut kā jauniešiem foršāk kopā darīt. Un tas būtu tāds droši vien mans kopsavilkums, jo es redzu, ka arī šeit čatiņā vai nu mani grupas bija, man meistarklašu cilvēki vēl nāk, vai čata lodziņš ir kaut kur pazudis. Protams, kad ir vairāk ar tie faktori kaut vai šobrīd. Taču, jā, es ļoti ceru un ļoti gribu, no Kaņieres ir arī tā vieta pašvaldība, kur organizācijas var gūt to atbalstu un kur mēs arī sadarbojamies ar brīvā laika centriem un ejam uz skolām, un lai visiem būtu droši, un lai būtu cilvēcīgi, un lai būtu termiņos adekvāti, lai nebūtu šīs galējības, bet būtu tas līdzsvars. Un es tagad stāstu to, ko es stāstīju savā meistarklasē, un neredzu, ko kolēģi gribētu pielikt klāt no sevis, diemžēl. Bet es rekur ir viens, Valentīna, paldies, tagad mēs redzam, mēs runājam par telpu nepieciešumu, kā labāk dalīties ar telpām, piemēram, Rīgā, apkaimēm, ārpus formālās izglītības vajag vairāk jaunas darbinieku pašvaldībās. Jā, noteikti arī tas, kad mēs esam jomā cilvēka resursi un ļoti daudz esam to cilvēcīgumu liekam tur iekšā, līdz ar to mums arī vajadzētu droši vien vairāk nu, pašiem kā cilvēki, ja tur ir viens uz tādu ļoti lielu novadu. Tas noteikti ir izsmeļoši un tā deiksme ir īslaicīga. Ilgtermiņā noteikti būtu vairāk dalībniekiem un kolēģiem. Es ceru, ka mums tas visiem kopā izdosies. Lielāka iniciatīva līdzdarboties no jauniešu puses informācijas piemība par jauniešu NVO, lai zinātu, kur meklēt sadarbības partnerus. Jā, droši vien tas ir par to, kad ir apusējuši. Ja, pieņemsim, arī Kaņieres izsūta anketu reizi gadā pajautājot, ko jums vēl vairāk vajadzētu, un tad ir procents, kur atsūta viss ir labi, neko, vai arī atsūta, nu, daži, tā kā, ja jūs sakat, tātad runājam, risinam, rīkojamies, un mums rezultāts. Vā! Jā, bija vēl arī divi komentāri, no, viens no Judītes par to, ka Nu, pašiem jābūt motivētiem ar vēlmi līdzdarboties sociāli aktīviem, un no Kristīnas bija komentārs par to, ka galvenais ir darīt sirds darbu. Nu, tā kā ļoti skaists aicinājums. Un paldies, Roberta, aicināšu turpināt šo te darbu grupu kopsvilkumu Eviju Pelšu. Lūdzu, Evija atmjūtē sevi un... Jā, esmu to izdarījusi. Mm-hmm. Lai vieglāk mums būtu runāt, es ekrānā uzlikšu vienu bildīti un tad ātri izstāstīšu, kā mums veicās darba grupā. Tas bija pats noslēgums, un es arī teicu saviem darba grupas kolēģiem, kā es šo noteikti attēlu rādīšu, lai izstāstītu par to, ko mēs darījām darba grupā. Es uzreiz sākumā teicu, ka diez vai to varētu nosaukt par meistarklasi, un man liekas, tad man ir jābūt tam meistaram, kas pārējiem var par šīm lietām vēstīt, bet diezin vai nu, es būšu meistars, lai pateiktu, kādam būtu jaunatnes darbiniekam, to mēs varam izdarīt visi kopā, un es domāju, ka nu, vismaz daļēji mums darba grupā droši vien, ka tas izdevās. Paldies visiem darba grupas dalībniekiem, un arī paldies par tiem komentāriem, kas bija sākuma daļā, kur es jau mazliet ieskicēju, kas tad būs šajā meistarklasē. Kur tātad parādījās tie viedokļu apmaiņi, dažādas domas par ieteikumi, ko noteikti varēs izmantot šajā ministrijas darba grupā, izstrādājot profesijas standartu, jo tas arī bija viens patiesībā no meistarklases mērķiem dzirdēt plašāku viedokļu apmaiņu, jo tāpēc, ka daudz jautājumu ir diskutabli, un tieši tāpēc es saviem darba grupas dalībniekiem uzdevu 4 jautājumus, viens no tiem bija tas, ko es pati izdzirdēju un saņēmu pirmajā daļā, tātad, kura pieeja tev šķiet atbilstošāk profesijas standarta izstrādē. Vai nu tie ir šie divi standarti, kā līdz šim ir, jā, tātad jaunatnes darbinieks un jaunatnes lietas speciālists, vai nu arī tas ir tas otrs variants, jā, kurā jaunatnes lietas speciālists ir amats, uz ko jaunatnes darbinieks, tā ir viņa karjeras izaugs, un jau uz ko viņš var tiekties. Jāsaka, atbildes uz visiem 4 jautājumiem bija
tikpat dažādas, kādi esam mēs, un neizkristalizējās tā ļoti, ļoti noteikti, ka es varētu pateikt, vairākums bija par to vai par to. Piemēram, teiksim, ja man 44% atbild par vienu jautājumu un mazliet pār 50% par otru, tad diezgan tur ir tūt tas līdzsvars, jā, gan vienā, gan otrā. Otrs jautājums bija par kādu izglītību tavuprāt nepieciešama jaunatnes darbiniekiem, un tur bija visdažādākās izglītības pakāpes piedāvātas, un arī tur nebija viennozīmīgi, teiksim, tādu viedokļu vai noteikti vai augstāko izglītību vai pietiek ar kursu programmu vai kā citādi. Un tad bija jautājums par to, kurai vajadzētu būt jaunatnes darbinieku primārai mērķa auditorijai. Tas tāds mazliet provokatīvs jautājums, kuru mēs vakar arī ar kolēģiem pārunājām departamentā, jo ārvalstīs mēs zinām, ka ir dažādas pieredzes, ja, un tur tādi atbilžu varianti bija aktīvie jaunieši, sociālā riska grupas jaunieši, un varbūt cits variants, kas vēl pieminams čatā. Es tur nepaspēju arī visam varbūt tam izsakot kādu priekšlikumu, bet čatā bija ieteikti, bet arī šeit domas ļoti, ļoti diezgan līdz, nu tā vienmērīgi dalījās. Un pēdējais jautājums bija pašiem domājot par to, te ir redzams tas supervaronis, vai tu jūti sevī jaunatnes darbu supervaroni, nu visvairāk bija atbildējuši, ka esmu ceļā uz to. Un ja mēs runājam par supervaronu, tas bija tas, ko es pašā noslēgumā teicu jau darba grupai, ka arī šajā slaidā tas ir tas mērķis, uz ko mēs varbūt ejam, uz ko mēs tiecamies un kādu mēs gribam redzēt jaunieti. Jā, sākumā droši vien ir tā iekļaušana, tie, kas kaut kur ir ārpusē, kaut kur ir izkrituši no aprits, tad droši vien ir tas līdzdalības līmenis. Protams, par to mēs varam diskutēt kā par terminu, jā, kas ir līdzdalība, bet brīžiem, nu tā filozofiski uz to skatoties, liekas, ka es līdzdarbojos, bet vēl varbūt nav gluži tā mana personīgā iniciatīva. Tad nāk tā mana patstāvība un tad iniciatīva. Tas ir tas, teiksim, droši vien tas ideālais modelis, uz ko jaunatnes, ar ko jaunatnes darbiniekam būtu nepieciešams strādāt, bet jautājums ir tas, vai viņam jāstrādā ar visiem šiem līmeņiem, vai tas ir viens supervaronis, kas visu veids, vai tā ir supervaroņa komanda un katrs savā jomā, un vispār jautājums ir, vai mums gluži vajag būt supervaroņiem, mums ir droši vien jāpadomā par to pašsaglabāšanos, neizdegšanu, lai mums paliek tā rezerve, ko dot citiem vienmēr. Un vēlreiz saku paldies, tiešām ļoti vērtīgi komentāri, kurus es paspēju tā ātri vēl palasīt, ja tās pārdomas, kurus noteikti apskatīsim, arī mani darba grupas, izglītības ministrijas darba grupas kolēģi ir redzējuši, jā, šo te sadaļu, tā kā mēs noteikti varēsim tos priekšlikumus izteikt standarta izstrādē. Paldies! Paldies liels, Evija! Paldies arī tiem, kas raksta čatā savus komentārus, ja, Valters un Gunita un Nora. Ļoti labi čats tiks saglabāts un arī tam būs pieeja pēc konferences beigām, tā kā tie komentāri nekur nepazūd līdz ar šīs konferences beigām. Bet šajā brīdī saicināšu Ingu Pāvulu, kas arī mums ir pievienojusies, arī veikt tādu nelielu kopsavilkumu par rezultātiem un vai tēmām aprunātajām darba grupā. Inga, vai jūs varat sevi? Jā, jūs esat. Jā, man jāsaka vispirms ar atvainošanos manai darbnīcas cilvēkiem, ka mēs nepaspējām līdz galam izrunāt to, ko mazajās grupās runājām, bet tas nozīmē, ka bija pieredzes un bija idejas. Tad tas mūsu darbnīcas fokus vai tas sarunas temats bija par to, es mēģināju iezīmēt, kas ir tās jaunās lietas, mācību saturā un pieejā skolā, bet nu, dažas tikai no tām, kurās, manuprāt, varētu rast labus saskares punktus profesionāļiem, kas strādā ar jauniešiem un nav tieši saistīti ar izglītības sistēmu un ar skolu. Un tās ir gan tas, ka jaunajā saturā mums ir tāda jauna lieta kā caurīja prasmes, gan tas, ka vidusskolā ir plānots visiem vidusskolēniem starpdisciplināras projekta darbs, kura viens no veidiem varbūt brīvprātīgais darbs vai tāds cits sabiedriskā darba veids. Un mēs runājam arī par to, ka sociālo un pilsoniskās jomas mācību priekšmetu saturā ir tēmas un sasniedzamie rezultāti, kur sadarbība ar jūsu jomas speciālistiem varētu būt ļoti nozīmīgs atspaids un palīgs skolai un skolotājiem, gan piedāvājot idejas un tēmas, gan arī iesaistot jauniešu realizācijā. Ir tīpaši tāpēc, ka daudz no šiem lietām iepriekš jūs jau esat darījuši, veikuši jauniešiem. No mazajām grupām bija
labi piemēri konkrēti jau gan par projektiem, kuri šobrīd arī tīri labi noderētu un iegultos jaunajā mācību saturā, bija pieredzes par to, kā karjeras konsultanti var sasaistīt jaunatnes, sasaistīt darbu ar jauniešiem ar skolas izglītības lietām. Viens no jautājumiem, kas parādījās un tāds būtisks, kā vispār šo sadarbību veidot, tēze par to, ka skola nelaiž iekšā jaunatnes NVO, tas tāds kategorisks droši vien apgalvojums, bet es gribētu šeit teikt tā, ka kamēr abas šīs jomas viena otru uzskatu par konkurentu, tikmēr arī nekāda sadarbība nevar notikt. Un tas, es šoreiz skolas kurpēs teikšu, te vienmēr droši vien ir tā, ka skola nelaiž iekšā, bet visticamāk ir tas, ka skola īsti nezin, ko viņi varētu gribēt no jums. Un tas arī nav par to, ka skolai nav izpratnes, ko jūs darat, jo būsim godīgi, nu, visiem sabiedrībā nevar būt izpratni par visām jomām. Un es virzītu šo te kopdarbību, nākot kopā un skatoties, kas ir tas, kas ir vajadzīgs jaunietim un ko mēs katrs no savas jomas varam piedāvāt. Un šeit bija tāds labs viens no ierosinājumiem, ka iespējams, vai nu tā ir jaunatnes lietu aģentūra, vai tas ir kāds, vai tas ir kaut kāds, nu kāds, kāda cita institūcija, kas savā ziņā tā kā pavirza un dod šo grūdienu, ka ir vajadzīgs, ka šī sadarbība ir vajadzīga un ka tas visiem ir vajadzīgs. Un es piepriedu Kristīnē pilnībā par to, ka nevajag dalīt mūsu jauniešu jūsu jauniešu, jā, bet mēs runājam par mūsu sabiedrību kopumā un kā mēs varam kopīgi ar šo strādāt. Jā. Tā kā, es teiktu, šis ir un materiāli, ko es rādīju, kur varbūt var paskatīties, pasmāties kaut kādas informatīvas materiālus, kurā vietā skatīties, kas skolā būs, tas būs materiālā, ko es nosūtīšu visticamā Kristiānai, un tu Kristiņa jau tālāk. Paldies, tas no manas puses. Paldies, liels Inga, par dalīšanos un par arī par grupas vadīšanu. Redzu, ka daži ir gatavi aplaudēt un noslēgt pasākumu. Jā, kā jau Inga minēja, tad materiāls, kas tika radīti un arī prezentācijas tiks nosūtīts jums pēc konferences beigām. Un principā konferences saturiskā daļa ir gandrīz noslēgusies, ir atlikušas vēl divas svarīgas lietas. Viens ir oficiālā noslēguma runa, ko es neesmu licencēts darīt, un tāpēc es aicināšu Kaņieru komandai darīt, un otrs ir noslēguma rituāls, ko es esmu licencēts darīt, un to tad veiksim visi kopā pēc tam, kad Roberta, Dats un Kristiāna būs noslēguši šo konferenci oficiāli, tā kā lūdzu mikrofons jums trijām, ko es redzu jau vienā ekrānā, esat satilpušas, tad lūdzu. Paldies, Valter, un paldies visiem konferences apmeklētājiem, tuviem un tāliem. Mums ļoti liels prieks, ka mēs varējām pulcināt lielāku skaitu nekā tad, ja rīkotu konferenci taupās, kas ir šīs ārkārtējās situācijas bonus vismaz Kaņiera darbībā šobrīd. Un es gribēju īsā pateikt vēl to, ka mēs esam, Kaņieris ir pilns šodien. Katrā telpā drošā, gan drīz drošā attālumā ir cilvēki, un Kaņieris darbojās, mēs esam pilni, un sajūsmas arī pilni, jo Kaņierim šodien ir 9 gadi, un Dacai šodien ir dzimšanas dienā arī. Man noteikti nav 9 gadi. Jā, paldies jums visiem, ka bijāt ar mums kopā, un es došu vārdu arī pārējām metēm, un tiekamies Kaņierī. Jā, no manis... Es varu pateikt to, ka gatavojot konferenci, mēs sākām gatavot ar domu, ka notiks šeit. Un tad mums bija tas visaptvarošais brīdis, kad pateica, ka ir krīze, ka mums ir onlainā. Mazlietiņi, esmu tā kā viegli kritām panikā. Domājam, kā tas viss notiks, vai kādam tas būs vajadzīgs, vai kāds pieslēgsies. Un tad, kad sāka augt tas reģistrācijas cipars, tad mēs bijām super sajūsmā. Paldies jums visiem, ka jūs tas interesē, ka mēs esam jums vajadzīgi, ka jums ir vajadzīgs, ka kāds savad jūs kopā ar visiem cilvēkiem. Un sajūtāmiet, Kaņieris sajūtās ļoti, ļoti, ļoti vērtīgs šodien. Paldies!
Jā, paldies, kolēģi. Tiešām ļoti prieks un man liekas vienkārši mēs visi caurvijās ar to, ka sākam katrs ar to savu realitāti un to savu iespēju, to savu ietekmi, ko tad mēs varam izdarīt. Un tad jau skatāmies, ko mēs, nu, tad es domāju, mums kopā visiem izdosies. Sākam par maziem solīšiem no tā, ko mēs tiešām paši varam ietekmēt. Jā, paldies! Labi, paldies Kaņieru komandai par noslēgumu vārdiem. Un šis brīdis ir tas, kad, jā, es jau redzu čatā, notiek liela teikšana, paldies visiem. Ir divas lietas, kas notiks, lai mēs oficiāli varētu noslēgt šo konferenci. Viens ir, mēs nosūtīsim viens otram virtuālus apskāvienus, to es jūs tūlīt parādīšu, kā izdarīt. Un otrs, tajā brīdī, kad mēs būsim nosūtījuši virtuālus apskāvienus, mūsu tātad, IT administrators Jānis visiem atslēgs mikrofonus, mēs mēģināsim salauzt Zoomu, un aicinājums ir visiem pateikt atā vienlaicīgi, nu tādā tā kā unisonā ar atmūtētajiem mikrofoniem, pastīsimies, kas notiks, varbūt izsitīs korķus, varbūt nē. Labi, tātad, kā mēs sūtam virtuālus apskāvienus? Jūs varat nedaudz atbīdīties no sava datora, galdu, lai nenogāstu. Un, principā, jums ir jāieliek tik daudz enerģijas, cik jūs vēlaties, ja? Lielas enerģijas ielikšanas gadījumā var sāpēt mugura. Respektīvi, jūs apskaujat paši sevi un pašās beigās noslēgumā esat šādi, un ar šo mēs sūtam apskāvienus visiem, ko jūs redzat savos ekrānos, tāpēc es visu aicinu ieslēgt kameru, un jūs varat darīt kopā ar mani, lai jūs redzētu, kāds jādara, tātad izplašam plaši rokas, un 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, un visiem sūtamības apskāvienu bučās. Un Jāni, tu esi gatavs atmūtē visus dalībniekus. Un 1, 2, 3, sakam atā! Esat brīvi! Viss finish, jā. Finish. Jā, tu visi problēmas. Jūs paldies. Tā.